Ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara Luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēras kārdenē. Mani sauc Māris Gulbis, es jūs visus ielūdzu uz Alders LBL zvaigžņu spēli 21. Februārī Ventspilī. Vairāk prieka sporta bārā. Olibet sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Tiekamies zvaigžņu spēlē 21. Februārī Ventspilī. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Māģīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Iespējams vēl ne, taču mums ir daudz kopīga. Tāpat kā tevi, arī mūs aizrauj notikumiem piepildīta dzīve un jauni izaicinājumi. Esam iecienījuši labu mūziku draugu kompānijā un saturīgas sarunas. Un tāpat kā tu, arī mēs nestāvam uz vietas, bet arvien maināmies. Laiks iepazīties tuvāk. Nordea klienta komplekts. Svarīgākie bankas pakalpojumi par Eiro 50 mēnesī. Nordea. Vairosim panākums. Godātie Latvijas basketbola draugi, 21. Februārī es visu aicinu uz Ventspili. Uz Ventspili Latvijas vecākais basketbola klubs. Tie ir čempioni. Jūs varat pavadīt dienu, protams, noskatīties zvaigžņu spēli. Uz saredzēšanos! Hi, I'm Troy Barnes, and you're watching Alderas LBL on Best 4 Sport TV. Tātad, draugi, kanāls Best4Sport Sport piedāvā kādēju Alderas Latvijas basketbola līgas cīņu tiešraidē. Un šeit esam nonākuši Ventspils olimpiskajā centrā, kur lielais Alderas Latvijas basketbola līgas derbijs. Basketbola klubs Ventspils savā laukumā uzņem VEP komandu. Otra apļa cīņa, jāatgādina, ka pirmā spēle Bauskā beidzās ar Ventspils uzvaru. Šodien mans ierastais kolēģis Raimonds Zepis ir dezertējis no dienesta. Tāpēc ar mani Edgaru Buļu kopā būs Latvijas basketbola valstsvienība direktors Māris Jučmans. Sveiks, Māri! Sveiks! Mārim tā nav devī komentēšanā, viņš jau ir atzīmējies. Mārķis čempionāri tāds tevi līgas mačā, tā kā gan jau viss būs kārtībā. Māri, kā jau minēji, Ventspils komanda uzvārīja Bauskā 90-85. Tagad varam aplūkot arī lielākos statistikas rādītājus tajā mačā, gan rezultīvākos spēlētājus savās komandās, gan cits. Ar ko šī spēle visvairāk paliek atmiņā? Lieta ar Kristapu Janičēnu performansu otrajā puslaikā. Un otra ir 38 punkti, ko guva Gerald Robinsons. Tas joprojām ir šīs sezonas rezultātās rekords. Līdz ar to arī šodien es gaidu ļoti spēku cīņu. Kā zinām, tas tomēr ir derbijs, Latvijas derbijs Rīga pret Ventspili. Pēdējos gados vienmēr Ventspils pret Rīgu ir cīnījušies lielajos finālos. Ventspils 15 reizes spēlējis 9 reizes risinājumu čempu, VEP pagaidām 3. Varējām redzēt statistikā, ka 5 Ventspilnieki ir vairāk par 10 punktiem Bauskā, kamēr VEP Vilka Robinsons tevs pieminē 38 punkti, 18 punkti Zaķim, kurš šodien nevēlīdzēt VEP komandai. Un sodmetiens daudz vairāk un arī precīzāk meti Ventspils pret VEP. Ko mēs no tā varam secināt, Māri? Nu, izskatās, ka Ventspils otrajā puslaikā VEP uzvarēja tieši ar komandas spēli un agresivitātes soda laukumā. Nu, tā arī ir. Ventspils visu sezonu demonstrē tādu kārtīgu komandas basketbolu. Tas ir trenera Štelmacher nopelns. Un viņi arī kaut kādas lietas, ko nevar kompensēt tādu individuālu darbību, viņi
komandas basketbolu. VFM ir izteikti līders Džeralds Robinsons. Es domāju, arī šodien paskatās uz VF traumētiem spēlētājiem. Mēs redzam, ka ir 9 spēlētāji. Līdz ar to liela loma būs jāuzņemās tieši mazajiem spēlētājiem. Viens no tiem būs arī Džeralds Robinsons. Aplūkosim tagad situāciju tabulā. Ventspils ir ērti iekārtojušies pirmajā vietā un droši soļo pretī kārtēji uzvarai regulārajās vaifiešu pagaidām ir trešie. Šodien spēle viņiem ir ļoti svarīga. Ja šodien būs zaudējums, tad vaifiešiem būs ļoti grūti tikt augstāk par trešo vietu. Tas nozīmē, ka jāspēlē jau pirmkārt būs ceturtfinālā. Aldars Latvijas basketbola līgas plēšu mačos, kas sen nav darījis otrkārt pusi. Pretī būs Liepāja, nebūs laukuma spēļu priekšrocības. Kamēr Ventspilī šī spēle varbūt nav tik nozīmīga, viņi var atļauties tāpat īstenīs pirmo vietu kopvērtējumā. Vai tas arī var sasaistīt vēfiešu rokas? Daļa, bet es uzreiz gribu palabot Ventspils, zinot treneru filozofiju, Roberts doma, ka nevar atļauties zaudēt. Un viņi to arī tādi jodokļi noteikti. Viņi to arī nedarīs. Un, VFam ir pašlaik tiešām sastāv problēmas. Tā ir lielākā viņu problēma pašlaik, bet es uzskatu, ka viņiem ir pietiekami labs sastāvs, lai kompensētu to abu garo spēlētāju trūkumu. Un man liekas, ka daudz svarīgāk ir, ka tev komandā ir labi aizsargi. Un dažreiz aizsargi bez gariem var izspēlēt to spēli. Paga, Māri, runā, ka basketbols esot garo spēlētāju spēles, tu sakaut to pretēji. Tas ir, bet vienmēr ir vajadzīgi aizsargi, kas tiem gariem iespēlēs. Un garie bez maziem nevar nospēlēt, bet mazie bez garajiem var nospēlēt. Un īpaši vienu spēli tas ir iespējams. Jāpiekrīta, modernais basketbols paliek arvien mazāks un mazāks. Bieži vien augstākajā līmenī, gan NBA, gan Eirolīgā. Laukumā ir pat 2-3 aizsarga ārējās līnijas spēlētāji, kas var aktīvi darboties ar bumbu. Tā kā ļoti interesanti būs to pavērot. Bet tagad apskatīsimies uz abu komandu līderiem statistiski visās ailēs. Redzam, ka vairāk spēlētāji ir izcēlušies. Robinsons rezultivitāte ir svēpam, Bārnijas Ventspilī. Jāsiem minēja Grants, savukārt VFM Falls, jāuzteic ir jaunais, jaunpienācējs Ventspils komandā Gikas, grieķu saspēles vadītājs, kurš ir gan labākais rezultatīvajās piespēlēs, gan pārtvertajās bumbās. Nu, tas, ko es redzēju, Ventspils komandā šķiet, ka ir trāpījuši devītniekā noteikti, gan Rāls Plenis, gan Roberts Štelmakers piesaistot šo grieķu saspēles vadītāju. Kas ir tavs vērtējums par viņu? Es absolūti piekrītu, ņemot vērā, ka sezonas laikā piesaistīt jaunu spēlētāju īpašā saspēles vadītāju ir vienmēr grūti, bet mēs redzam, ka tas ir labs. Bet Roberts Štelmakers kā bijušais saspēles vadītājs varētu labāk redzēt tieši preci šajā pozīcijā. Jā. Piekrīt, un viņš nāk tomēr no Grieķijas. Līdz ar to viņam ir savas prasmes, un tās prasmes viņš lieliski arī izmanto. Ir piespēles, pārķerts bumbas, ir agresīva caurgājiena, iespēle garajiem spēlētājiem. Tā ka, es domāju, ir ļoti labs papildinājums. Tā kā labi spēlētāji ir abās komandās, ir attiecīgi līderi, bet tad noskaidrosim no Katrīnes, kuri spēlētāji tad var palīdzēt un kuri ne. Pavisam drīz sāksies kārtējā Ventspils VF derbija spēle. VF komandā šodien nevar palīdzēt Zaķis, Fals un Kuruts, savukārt Ventspils savā labākajā sastāvā. Ventspils komanda šodien savā LBL vēsturē 19,5 sezonās ir guvuši līdz šim 59,965 punktus. Šodien kāds laimīgais gūs 60,000 punktu Ventspils komandā. Un tad skatīsimies, kurš tas būs. Tā kā varējāt dzirdēt, kur spēlētāji šodien nevar palīdzēt abām komandām. Ventspilī viss ir kārtībā, klubs pilnā sastāvā, 13 spēlētāji, viens liekai šodien tas ir Gražulis. Savukārt VFM liels problēmas, tomēr divi garie nevar palīdzēt, pamatsastāv centri, Zaķis un Fols, tāpat arī jaunais Rodions Kuruts šādā mačā varētu noderēt. Un vēl viens nians, basketbola klubs Ventspils jau tik ilgi ir spēlējis Aldars Latvijas basketbola līgā jau 20. Sezonu, ka viņiem ir 60,000 punktu tuvojās, vēl nav, 59,965, kā dzirdējāt no Katrīnas, tā kā šodien, nu visticamāk šī rovers tiks pārsniegt, redzēsim, kur būs tas laimīgais spēlētājs, bet Māri, vēlreiz pabeidzot par šiem traumētiem spēlētājiem, tu teici, ka tavuprāt lielām problēmām nevajadzētu būt, vai patiešām VFs var izdzīvot pret Grantu, pret Mārtiņu Mējeru un pret pārējiem Ventspils garajiem bez diviem saviem pamatcentriem? Es redzu, ka viņi var pamainīt taktiski, liekot sākumā spēlēt, protams, Pasičņikam. Un vēlāk par ceru to numuru es redzu, var nospēlēt Bērziņš, var nospēlēt Tim. Daļai var ļoti labi miksēties arī šajā rotācijā vēl iekšā
Meijers un arī Jānis Bērziņš. Bērziņš var nospēlēt no 2 līdz 14. Tad, un tas ir skaidrs, ka VFM šodien ir jāspēlē tā saucamais small ball, jāspēlē ar īso sastāvu, jāskrien pēc iespējas vairāk, ko viņi māk darīt ļoti labi, var spridzināt kā dinamīts, kā mēs zinām, Rīznieks savas labākās spēles aizvēt tieši tādu. Piekrīt tev, ka ļoti liela jo loma būs Jānim Timam, kuram šī ir atgriešanās spēle Ventspilī. Divas lieliskas sezonas viņš šeit pavadīja pie Roberta Štelmachera. Sudrabs pirmajā sezonā, Zelts otrajā, turklāt vēl fināls sērijas MVP. Tā kā šeit viņš ir mīlēts, šeit viņš ir cīnīts. Un vakardien intervijā Jānis arī atzina. Nes kā būs šodien, to tu man paprast rīt, kā es jūtīšos. Tā kā svarīgi, lai Tīma šajā ļoti svarīgajā mačā, kuriem būs liela loma, jo nevar palīdzēt vairāk garie, lai viņš nesadegtu. Kādas tev prognozes? Vai Jānis ir pietiekoši pieredzējis, lai tik pār šādām situācijām, vai tas tomēr atstās zināms sentimentāli iespēju? Es domāju, tas varētu atstāt varbūt tagad pirms spēlē. Sākoties spēlē, viņš sajutīs šos grozus un tieši tas varētu tieši kļūt kā papildus motivators. Tā kā es neredzu problēmas. Tā kā skatīsimies, kāds tad būs Jānis Tīma šajā mačā. Pirmajā mačā viņam 12 punkti, 7 bumbas. 3 piespēles, bet tagad paklausīsimies, ko par gaidāmo maču un par iespēju revanšētīs domā VF komandas treneris Jevgeņijs Kosuškins. Ar mani kopā ir VF treneris Jevgeņijs Kosuškins. Treneris, sakiet lūdzu, pēc spēles Bauskā, kā jūs domājat tagad revanšēties šodien Ventspilī? Iemes pa vienu punktu vairāk, centīsimies. Tām problēmām, kas mums ir šobrīd sastāvā, es domāju, mainīsim bišķiņu spēles stilu. Uzbrukumā un kas arī būs maziem vairāk jāpalīdz gan aizsardzībā par reboundiem, gan uzbrukumā arī. Tieši par to arī gribēju jautāt par diviem centra spēlētājiem, kas šodien izpaliek spēlē. Kā jūs kompensēsiet ar mazajiem, ar trīspunktu metieniem? Ar maziem spēlētājiem noteikti viņiem būs lielāks lods nekā parasti. Centīsimies. Es negribu tagad stāstīt, kā tieši viss tas notiksies, bet tas, es domāju... Arī savus trumpis neteiksiet mums šo? Nē, neteikšu, jā. Lai speciālisti skatās. Labi, tad lai jums veicās, re. Jevgeņijs Kosuškins pietiekoši apņēmības pilns, ka VF šodien var revanšēties. Protams, redzēsim, kā tas būs ar ierobežotiem resursiem. Māri, noslēguma akordu studijai, kā izlases direktoram, rezumējot abās komandās klubos redzētos, kuri spēlētāji tev kā direktoru sirdi sildi un kuri netik ļoti? Pašlaik man sildi tas, ka joprojām abās komandās ir daudz spēlētāji, kas ir izlašu kandidāti, un tas, ka viņi spēlē, pagaidām uztrauc tas, ka Zaķis nespēlē, bet principā es vērošu visus, ieskaitot, kas ir bijuši kandidāti un kas nav bijuši. Un, tālāk ziņos jau... trenerim Bagātskim. Obligāti, jā. Māri, manam kolēģim Raimondam patīk man prasīt visādas prognozes. Tev, kas uzvarēs šodien? Neprognozēju. Direktori nedrīkst prognozēt. Ko, tagad reklāmas pauzīt un tad jau tiekamies mačā. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Iespējams, mēs esam pazīstami. Iespējams, vēl ne, taču mums ir daudz kopīga. Tāpat kā tevi, arī mūs aizrauj notikumiem piepildīta dzīve un jauni izaicinājumi. Esam iecienījuši labu mūziku draugu kompānijā un saturīgas sarunas. Un tāpat kā tu, arī mēs nestāvam uz vietas, bet arvien maināmies. Laiks iepazīties tuvāk. Nordea klienta komplekts. Svarīgākie bankas pakalpojumi par Eiro 50 mēnesī. Nordea. Vairosim panākumus. Mani sauc Valdis Čunka, es esmu akcijas sabiedrības alders, galvenais alders, un ielūdzu jūs visus uz Latvijas basketbola līgas zvaigžņu spēli Ventspilī 21. februārī. Tur, protams, būs ko daudz ko redzēt. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas.
Aldara Luksus. Tagad arī jaunā bintes izmēra skārdenē. Godātie Latvijas basketbola draugi! 21. februārī es visu aicinu uz Ventspili. Uz Ventspili, kur mīt Latvijas vecākais basketbola klubs. Deviņkārtējie Latvijas čempioni. Jūs varēsiet lieliski pavadīt dienu Ventspilī un, protams, noskatīties zvaigžņu spēli. Uz saredzēšanos! Tātad šodien Aldaris Latvijas basketbolīgas lielais derbijs. Atkal Ventspils olimpiskajā centrā, Ventspils pret VF Rīga. Pirmajā plī Ventspilnieki Bauskā uzvarēja ar 90-85 un nostiprinājās Aldaris Latvijas basketbolīgas tabulā. Lūk, VF-iešu sastāvs šai cīņai. Šodien tiešām vairāk spēlētāji iztrūks, nu tikai 9 basketbolisti ir gatavi palīdzēt Rīgas komandai. Nav Ronalds Zaits, Bam Pols un Rodions Kuruts, kamēr Ventspilnieki pilnā sastāvā. Kā mēs redzam pašlaik arī Ventspils komandas sastāv un viņi ir pārbagāti ar spēlētājiem, tā varētu teikt, un šajā gadījumā malā paliek Gražulis. Gaidām tāds starp pieciniekus, kāda prognoze? Nu, neprognozēšu, abu komandu treneriem patīk mainīt starta sastāvus. Kā redzēsim, kur spēlētāji izies laukumā. Es domāju, ka trenerim Štelmakaram šodien tāda sliktākā bēda ir jāsvītro kāds no pieteikuma, nevis kā trenerim Mazuram, kuram ir tikai 9 spēlētāji pieejami. Nikolais Mazurs, VF komandas galvenais treneris, viņam pirmā pilnā sezona pie VF komandas tūrs. Savulaik jau bija galvenais treneris 2010. Gada sezonas izskaņā un paspēja tad aizvadīt pāris spēles pret Ventspili un izcīnīt arī pāris uzvaras. Bet kā pilnvērtīgs VF komandas galvenais treneris, šī viņam pirmā sezona. Kamēr Ventspils komandas boss Roberts Štelmakers. Viņam trešā sezona Ventspilī, pirmajās divās sudrabs un bronza. Un pēc pēdējās veiksmīgās sezonas, pirmajā sezonā starp citu tik izcīnījis Baltijas basketbolīgas čempionu tituls, klubs pagarināja Roberta līgumu. Redzam, Kristaps Jeričēnoks un griezis atspēles vadītājs Gikas, Trojs Bārnīs jau devušies laukuma centrā, tāpat arī Grants un Vairoks. Tāds piecinieks Ventspilī, savukārt VFM pasečnieks Tīma Bērziņš, Jakovičs, Robinsons. Kā jau tu prognozēji, Māri, izsāstāvs Tīma jau iet laukumā pa 4. Numuru. Pasečnieks pa 5. Redzam, ka Ventspils pielāgojās arī tikai ar vienu izteigāro spēlētāju un Trojs Bārnīs. Visticamāk spēlēs pa 4. Numuru spēles sākumā. Nu, šeit mēs redzam, kad pretinieks Ventspils ir senāk pielāgojās. Un jo ļoti grūti ar garajiem spēlētājiem spēlēt, ja tev ir mazie, tā saukt, fake 4. Numuri. Nu, pastīsimies, kā ņem tas izdosies. Centra ievetienā uzvar Ventspils un dodās savā pirmajā uzbrukumā. Ventspils šo abu komandu dueli ir uzvarējuši pēdējās 4 spēles, pagājušās sezonas 3 pēdējās finālspēlēs un pirmajā spēlē arī šīs sezonas sākumā. Tā kā VFM ilgu zaudējumu sēriju, pirmā piezīme šajā mačā pret Kristapu Jeričēnoku. Jeričēnokam fantastisks otrais puslaiks Bauskā. Pirmajā puslaikā viņš gūt tikai 2 punktus, otrajā atvērās gūt 12 un sodīja savu bijušo komandu. Nu, mēs redzam, pēdējās 7 spēlēs Ventspils ir uzvarējis un ir iekrājis tādu uzvaru sēriju, pagarinājuši tādu uzvaru sēriju, ilgāk tādu spēļu skaitu uzvarējuši, gan Baltijā, gan Latvijā. Redzēsim, kā tālāk būs. Pirmie punkti šajā mačā VF komandai. Jānis Bērziņš ātrajā pretuzbrukumā izvirs vadībā Rīdznieks 2-0, un tas ir tas, uz ko šodien VFM ir jāspēlē. Jāskrien pie katras iespējas ar šādu limitētu sastāvu garajā galā. Varam ļuši šodien sagaidīt praktiski 80-90% spēle ar small ball, ar vienu izteikgaro spēlētāju un ļoti daudz skriešanas. Redzam, Džerais Grants iespiež iekšā pasečņiku. Iepriekšējā reizē, iepriekšējā uzbrukumā mēs varējām redzēt, ka nu, tomēr es teiktu, Bērziņš ar Tīmu ir mazliet ātrāk par Vairogu un Jani Čēnoku. Un līdz ar to kāds mazliet noguļa atgriešanās aizsardzībā un bija viegli 2 punkti.
Tikmēr Džerais Grants, Harijs Džerais Grants parāda savu spēku arī pirmajā savstarpējā mačā Bauskā otrajā puslaikā. Viņš dominēja 16 punktus, 6 atlikušās bumbas, netika ar viņu galā, ne Pasečniks, ne Bamfols. Ronaldam Zaķim aizsardzības divciņās jau bija vieglāk, bet Harvijs Grants kopā ar Čēnok bija galvenie uzvaras kaldinātāji Ventspilī otrajā puslaikā. Ļoti svarīgi šeit būs. Nu, lūk, arī Jānis Tim savu grozi ir piešāvs un atcerās un ir pirmie trīs punkti. Jānis Tim atklāja savu rēķinu pret Ventspils komandu pirmo reizi. Ventspils olimpiskajā centrā kopš aiziešanas. Tieši viņš pirms spēles Bauskā izteicās, ka spēle Bauskā viņam tik liela iespēja neatstās, jo tā tomēr izbraukuma spēle, bet Ventspilī viņš nezina, kā jutīšoties. Redzam spēles sākumos, bet pirmais metiens iekrīt. Nu, Tīma ļoti bieži ir sācis ļoti labi šajā sezonā. Vakardien intervijā tieši viņam prasīja, kāpēc varbūt spēles turpinājumi nav tik labi. Tīma atzina, ir objektīva apstākļa. Piezīmes sakrājumi, dažkārt nav tik labs spēles laiks, ir arī subjektīva apstākļa. Pirmkārt, nedrīkst tādas piezīmes sakrāt, es esmu pārāk svarīgs spēlētājs vai komandai. Un otrkārt, dažkārt atslābinos pēc laba sākuma, kaut kur aizlidoju domās, un turpinājumā mētiena vairs nav tik precīzi. Nu, teiksim tā, tas nāk ar pieredzi, ka koncentrēties katru mirkli, katru sekundu simtdaļu. Un līdz ar to tad arī būs tas rezultāts. Pagaidām viņš pats atzīst, bet labi, vismaz, ka viņš ir izanalizējis, ka viņš izslēdzās mazliet no spēles. Un jo ātrāk viņš to novērsīs, jo ātrāk viņš progresēs. Atgādāsim Jānim Tīmam, tikai 22 gadu pagājušo sezonu viņš palīdzēja Robertam Štelmacheram kā MVP uzvarēt Valdars Latvijas basketbola līgas turnīrā. Roberts Štelmachers līdz ar to kļūt tikai par vienu no ratējiem treneriem, kurš ir uzvarējis Latvijas basketbola līgā gan kā treneris, gan kā spēlētājs. Robertam Štelmacheram savulaik vairāk titulu pie kopā ar Procēnu komandu, tagad viņš triumfē kā treneris ar basketbola klubu Ventspils. Šeit es vēl piebildīšu, ja Vevs vēlās uzspies savu spēles stilu, tas ir ātrās uzbrukums un ātrās uzbrukums aizskatu gūt vieglus punktus. Ļoti svarīgs faktors būs izcīnītās bumbas aizsardzībā. Noteikti, jo neko nedod labu aizsardzību, es nesavāk trebā un tāpat uzbrukumā doties nevar. Tagad Vevs uzbrukums, Robinsons. Riskanta piespēle un acīgs aizsardzībā vairogs. Gikas dodas pāri, veidos sadarbību. Pastīsimies, ko visticamāk droši vien atkal spēlēs uz apakšu. Nu, nē, tomēr... Redzam, vairogs. Nē, viņš kļūdās. Tagad Aksels pazudās saurgājienā. Pūstālais mētiens precīzi. Tā kā uzbrukums neveiksmīgi sākās, bet bumba atrod cauri tīkliņu. Izkrīt cauri tīkliņam, zināms problēmas ar jauno lielo tablo Ventspils olimpiskajā centrā, un tas šobrīd ir pilnībā izdzis. Un spēles informātors ziņo, ka rezultāts ir 5-5, lai visiem būtu skaidrs. Robinsons saurgājienā pret Jani Čēnok. Nu, Džeralds ir ātrāks par jebkuru no Vevs spēlētājiem. Un varbūt Gikas tādā laterālajā stājā vēl varētu mēģināt tikt līdz, bet eksplozīvais pirmais solis. 1-1 spēlē Ventspils komandā nav tāds nevienam, līdz ar to nāksies iet palīgā. Un redzēsim, kā Robinsons spēs atdot piespēli saviem partneriem. Cik es parunājis ar citiem spēlētājiem, ieskaitot arī, kas spēlē VTB līgā, viss kā viens atzīst, ka Džeralds ir ātrākais spēlētājs arī VTB, kas ir tāds redzēts. Un, tā kā ne tikai Aldars Latvijas basketbola līgā Robinsons ar savu ātrumu dominē, bet arī starptautiski VTB vienotajā līgā viņu noturēt kājās 1-1. Nav pa spēkam arī VTB līgas spēlēt. Tāpēc basketbols ir komandas spēle, tāpēc var nākt palīgā, var rotēt, var iet double teamā virsū. Redzēsim, cik bieži Ventspils komandas ņems ārā bumbas no Robinsona rokām. Šādā veidā redzējām jau spēles sākumā ļoti agresīvu stepautu uz Džeraldu, lai viņš nevar kustāt, turpināt savu kustību un piešķirties no bumbas. Nu, viņi ir izdarījuši secinājumus pēc iepriekšējās spēles un, protams, spēlē pret viņu agresīvu. Tas arī nes pagarām rezultāts, jo viņš arī jau arī kļūdījās sākumā. Pasečniks pilnīgi brīvs no pustālās distances, plus metiens nav precīzs par Robinsonu pirmajā mačā. Viņam 38 punkti, precīzi 6 tālmetieni, bet bija laime nelaimē. Džeralds bija ļoti kars, bet visi spēle otrajā puslaikā balstījās uz viņu. Pārējie vefieši vairāk skatījās uz savu līderu un viņš šos mirkļos nespēja palīdzēt Džeraldam. Iepriekšējā uzbrukumā varējām redzēt, ka mazliet nokavēja Pasečniks, vajadzēja iespēlēt apakšā Tīmam, kas bija ieņēmis postā vietu pret Jani Čēnaku. Tiemžēl viņš to neizmantoja, nācās smēst metienu, kurš nebija pret. Vairogs tikmēr kārtas spēles sākumā, 5 no komandas 8 punktiem viņa rēķinā. Aksels šķiet tiešām ir šādu lielo spēļu derbiju spēlētājs, viņš varbūt salīdzinoši klus viduvējās parastās spēlēs.
Bet kā ir fināla spēles vai šādi derbi, tad Aksels ieslēdz cits apgrieziens, pirmkārt jau mentāli. Ļoti agresīvi spēlē un šī spēles sākums arī viņam ļoti rezultatīvs. Iepriekšējā spēlē Bauskā viņš nebija tik pamanāms uzbrukumā, bet īsti pienesums no viņa nebija, bet aizsardzībā viņš savu darbiņu darīja. Šodien ir ļoti aktīvs arī pretējā lauka puse. Šeit redzējām arī, ka iepriekšējā uzbrukumā Džeralds Robinsons 1-1. Lūk, arī ātrais uzbrukums, ko es teicu, rebounds, ātra piespēle pāri un viegli 2 punkti. Tu ļoti ātri uzskriet 4 no 5 veiks spēlētājiem, ceturtā numura esošais tīma un trešā numura esošais Jānis Bērziņš. Ļoti veikli spēlētāji par Robinsonu un Jakoviču komentāru liek, tāpēc Ventspilī galvenais pēc neprecīziem metieniem ir un pēc kļūdām atgriezties aizsardzībā. Ko viņi jau 3-3 šajā mačā nav izdarījuši, VFM 3 ātrie pret uzbrukumu, Rīdznieku vadībā 10-8 minūtes pārtraukums Robertam Štelmacheram. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Jauna, pilnveidota garša. Ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara Luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra skārdenē. Bet varam redzēt pēdējo gūto grozu šajā mačā. Džeralds Robinsons ātrajā pretuzbrukumā veiksmīgs. Un šodien pagaidām abas komandas spēlē uz saviem spēka punktiem. Cenšās Ventspils spēlēs grozu apakšu. Brīžiem tas ir veiksmīgi, brīžiem netik ļoti. Vairogs ir veiksmīgs uzbrukumā. Savukārt Webs skrien pie katras iespējas. Un 12-8 šobrīd pēc 4.5 nospēlētām minūtēm. Timam un Robinsonam pa 5. 5 punkti arī Vairogam. Kā mēs redzam, Webs ir izdarījis pirmo maiņu. Pasečņik vietā nāks Artūrs Bērdiņš. Viņš centīsies nosiekt Džerai Grantu. Pasečņikam tas izdevās daļēji, nu, arī ar piezīmēm, bet centās vismaz. Es domāju, pret, kaut arī Bērdiņš ir mazāks augumā, Artūrs Bērdiņš mazāks augumā, bet viņam būs šai tā grūti, jo spēlēt pret Artūru Bērdiņu ir ļoti sarežģīti. Viņš ir ļoti nepatīkams. To ir izteikuši daudz spēlētāji. Labs komandas biedrs, bet nepatīkams pretinieks. Tāds cīnītājs sīksts, degrētā savus elkoņus, legnētā arī viltības. Un šobrīd Artūrs Bērziņš, kurš arī savulaik pavadīja vairāk sezonas Ventspilī. Un vēl 2 gadus atpakaļ spēlēja šajā klubā, šī viņam otrā sezona VFA. Šodien spēlē aizsardzībā pret Grantu. Un uzbrukumā tagad redzam, visi 5 VFieši ir bīstami no tālās distances. Ļoti grūti spēlēt aizsardzībā pret tādu komandu, kur visi 5 var trāpīt no ārējās. Līnijas redzēsim, kā Ventspilī veiksies aizsardzībā pret šādu piecinieku. Robinsons gūst vēl 2 punktus tikmēr. Tā bija vairāk tāda aizsarga neuzmanības kļūda, jo redzējām, ka Bērziņš aizmet iepriekš uzbrukumā garām. Un Džeralds Robinsons ieskrēja iekšā un tipina uztaisīt. Tā varētu teikt, ka nu, pielaboja savu partneri, netika pareizi atbloķēts. Nu, tieši tāpēc arī basketbolā mācis, ka vispirms ir jāatbloķē pretinieks un tikai tad jāiet pakaļ bumbai. Redzam interesantu sadarbību. Pikenrola sadarbība, kur trešais numurs Bērziņš liek aizsakt Robinsonam otrajam. Tā kā šādi spēlē šobrīd VFieši. Jakovičs stālmetiens nav precīzs. Atkal Robinsons cīnās pārlaik šo bumbu, kas aizdodās Robinsonam. Tas izdodās Jānim Tīmam. 16-8. Tīm pēc tam pārt ar bumbu vēl. Un aizmet garām no groza apakšu, bet kā cīnās Tīmu šeit? Robinsons vēl 2 punkti. Pagaidām VF komanda šiet ir tad apņēmīgāk uz spēles sākumu. Varbūt Ventspilnieki nedaudz saslābinājušies, zinot Robs VF komandā sastāvā. Tā mēs redzējām, cik aizsautīgi cīnās gan Tīma, gan Robinsons uzbrukumā, kad izcīnīja pa vienai bumbai uzbrukumā un tādējā tu vēl papildi uz vērtīgu punktu. Nu, Tīma šodien ļoti agresīvi iesāca spēli, viņiem jau 7 punkti. Pēdējais metiens gan neprecīs no groza apakšu, bet Grants tikmēr liek lietā Ventspils spēcīgāku ieroši. Šodien ir pārsvars garajā galā Ventspili, atlikusī bumbu uzbrukumā un vēl 2 punktu mainiekiem. Redzam, kad visu laiku Džeralds Robinsons cenšās samainīties pret Janičēnoku un tad censties garām. Nu, šeit redzam, diezgan traks metiens iekrīt jaunajam Jānim Bērziņam
un atkal pret Janiču Čēnoku. Tā kā varbūt tā ir taktika spēlēt viens pret viens pret Kristapu. Noteikti Nikolais Mazurs ar asistentiem ir ļoti labi iepazinuši Kristapu. Kristaps četras sezonas pavadīja Rīgā, bija Rīgas kluba kapteins. Kristaps vienmēr vairāk ir bijis tomēr uzbrukuma spēlētājs nekā aizsardzības basketbolists. To cenšās arī izmantot web komandu pirmkārt, gan lai apspēlētu Kristapu, gan lai arī nogurdinātu viņu, viņš nebūtu vairs tik spējīgs uzbrukumā. Pēc augstā pick and roll Džeralds Robinsons izmantoja brīdi, kad aizsargi viņu neset un uzmet trīspunktu metienu. Es teiktu, ka tas bija mazliet tomēr sasteigts un prasījās vēlreiz iet caurgājienē, atspēlēt partneriem, bet nu kā zināms, šī ir jau iet jau 8. spēles minūte, varbūt ir kaut kāds nogurumiņš iestājies, un līdz ar to basketbolisti izvēlās vieglāko ceļu. Uzmēs 3 metienu nevis izspēlēt līdz to apakšai. Šeit redzam atkārtojumā Jāņa Bērziņa caurgājiena Gikas tagad nomainīts. Laukumā Dāvis Leismējers, tāpat arī Artjums Buķankovs 4. numura pozīcijā. Grancels, projām paliek laukumā un Vairogs un Jeničēnoks no sākuma sastāv spēlētājiem. Loverī metiens tiek nobloķēts. Aleksandrs Samojlovs stilā grendīte pārviem Džerējam Grantam. Lieliski iegrendē viņš būpā ar pusi laukumu. Tiešām trijos metrs, ja mēs lietojam volejbola terminoloģiju, izskatāmies atkārtojumu. Tad laukumā tiek nomainīts kā Džerais Grants un vietā nāk Mārtiņš Mejers. Mēs redzam atkārtojumā šos iespaidīgo bloku. Bērziņš tikmēr met tālmetienu un piezīm Jāni Čēnokam. Un Bērziņš varēs mest šie trīs soda metiens. Redzēsim, piesnešu es tieši tā, trīs sodiņi. Bērs ļoti apņēmīgies ar šo spēli par spīdu trūkumiem sastāvā. Ar ļoti lielu enerģiju cīnās. Un ļoti augstasnīgi izmanto savas iespējas. Lieta, kas VFM ir klībojusi visā šajā sezonā. Vairākos mačos iznieks spēlē labi, bet neizmanto savas iespējas, met garām brīvos metienus, met garām no groza apakšas. Nesod pretinieks par vaļībām, šodien VFieši izskatās koncentrējušies. Pavēdzot par Jānu Bērziņu, iepriekšējā epizodē Jeničēnoks diezgan labi. Tāda aizsardzībā bija priekšā viņam, bet traks metiens iekrit grozā Valmierietim. Un tagad trīs soda metieni, no kuriem no pirmajiem diviem viens precīzs. Nu, ir svarīgi spēles sākumā varbūt iemest kādu vienu traku metrienu un sajust to spēli, un līdz ar to viņš šajā brīdī pēc bloku izskriešanas viņš reiz nedomāja un met, un šeit mazliet nokavēja Kristaps, un līdz to sanāca šis soda, un trīs soda metieni bija jāmet, diemžēl viss viņš nerealizēja. Divi grozā, 22-10, laukumā devies arī Žanis Peners spēlētājiem, kuram bija milzu loma pirmajā savstarpējā spēlē Bauskā, tagad arī ļoti labs saurgājis, 2 punkti ar sodu! Žanim Peneram un Arturam Strelniekam, kurš tikko nācis laukumā, noteikumu pārkāpums. Roberts Telmakars aplaudē savam saspēles vadītājiem. Pirmajā mačā Ventspilī negāja spēle. Viņa uzbrukuma sistēmas diezgan labi atkod VF aizsardzību, bet Žanis Peners ar šādiem nestandarta gājieniem, saviem caurgājieniem. Pirmajā puslaikā turēja Ventspils virs ūdens. Bija ļoti apņēmīgs un otrajā puslaikā arī viņš pietiekoši labi darbojās, pamodās arī viņa partneri Jeničēnoks un Grants. Žanis Peners kopā, manuprāt, ar Jeničēnoku un Grantu bija trīs galvenās zvaigznes Ventspilī, kāpēc izdevās izcīnīt uzvaru Bauskā. Žanim jā, ir tā priekšrocība, ka viņam ir ļoti labs caurgājiens un viņš atrod arī labu partners. Un viņš arī var nospēlēt tādu neordināras izspēles un uzņemties sevim to līderu lomu. Viņš nebaidās, viņš ir spēlētājs, kuram nav bailes. Un tā ir vienmēr bijusi viņa labākā īpašība, protams, tādā sistēmas basketbolā pie Roberta Telmakera. Nevienmēr tas ir labi, nevienmēr tas patīk trenerim, ka viņš varbūt improvizē, bet šādos derbijos, kur labs komandas vienu otru ļoti labi pazīst, kur sadarbības lielākoties ir atkos, šādas improvizācijas var nākt par labu. Redzam, jo Ventspils konsekventi atkal spēlēja uz groza apakšu. Šajā brīdī tas bija Mejers Mārtiņš, kurš apspēlēja savu bijušo komandas biedru Bērziņu un 2 punktu. Šeit traks metiens Robertam Loveriem. Vēkam pagaidām arī krīt bumbas grozā. Vairāk tādi interesanti metieni. Gan šis Lovert Loverī caurgājiens, gan Jāņa Bērziņa metiens, gan arī Gerald Robinson pielabotie metieni ir sasnieguši mērķi. Un tas viss ir novērts pie 27-14 pēc mums spēlētām 9 minūtēm. Ventspils atbild ar kļūdu. Nesaprotās savā starpā Peiners un Lejasmējers. Esam atkārtējumu atkal labu aizsardzību no Lejasmējera. Viņš nepārkāp noteikumus. Iztuņ Loverī ārā, bet Loverī izbalansā krītot prom no grozas. Pētrā. Pašlaik, kad es redzam laukumā, principā ir pilnīgi vienāda sastāva. Nav nekāda vairāk auguma pārsvara. Un mēs redzam, ka Vefs izmanto vairāk tos savus pārsvarus. Redz, ka Robertam Loveriem labi iespēle bija. Postā pret Lejasmējeru.
kurš uzsits sodu. Es domāju, pašlaik spēles sākums pieder viennozīmīgi VF komandai. Noteikti, VF ir enerģiskāk un labāk uzspiešu savu vajadzīgo spēles stilu. Par to liecina kaut kādā fakts, ka Roberts Telmachers ir pielāgojies un šobrīd laukumā ir, nu, Mārtiņš Meijers ir piektā numura pozīcijā, Buķenkovs pat 4. Nu, vairāk ir tāds garāks sastāvs, bet tomēr tavuprāt, Māri, jautājums vai Ventspilī vajadzētu pielāgoties VF-am vai tomēr turpināt spiesties laiku uz garajiem, spēlēt varbūt ar diviem garajiem, kaut kur riskēt, nenosekt, netikt līdz aizsardzībā, bet uzbrukumā izdarīt ļoti liels spiediens groza apakš, vai tomēr pielāgoties VF spēlē un riskēt to, ka VF ir šādā spēlē jūtās ļoti labi. Tā varbūt daudziem tas nepatiks vai treneriem, kad es tā ļoti spriedīšu par treneru darbu, bet es uzskatu, vajadzētu aktīvi sekt mazos spēlētājus un izmantot savus trumpus. Pašlaik tā spēle tāda, ka Ventspils neizmanto savus trumpus, kas viņam ir. Viņi ir pielāgojušies. Savukārt, ja viņi sākt uzspiest presingot vairāk mazos spēlētājus VF-am, viņi nogurtu un sāktos neparedzis tāds. Pašlaik viņiem tas neizdodās. Pat ir vienāda spēle, kurā VF jūtās daudz labāk. Tikmēr Žans Beiners ar labu caurgājienu sāsina spēle un izbraucē Artūram Strēlniekam vēl vienu piezīmi un Artūrs jau nomainīts. Viņam divu pārkāpumu īsā laikā Žans Beiners tikmēr uz sodmetienu līnijas. Žans tāpat kā pirmajā savstarpējā spēlē ļoti labi iegājas mačā. Ceturtais punkts, atvanoju, trešais punkts viņam šajā cīņā. Ventspilī 15, bet VF-am par 13 vairāk. Arī otrais sodmetiens ir grozā. Jāspēlē 33 sekundes, pilns uzbrukums VF-am un redzēsim, cik daudz laika paliks Ventspilī. Tad pastīdien saka, laukumā atgriezies ir Gerald Robinsons. Izspēle uz viņu, caurgājiens. Lejas Meijers no uzsit sodu caurgājienā. Nevajadzīgi piezīm no jaunā Dāga Lejas Meijera. Viņš bija labi nospēlējis aizsardzībā. Robinsons nogulēja piespēli. Prasījās piespēli tīmam. Robinsons nedaudz nogulēja un vairs īsti nebija, kur likt pumu. Džeraldam viņš bija sprūkās. Bet jaunais Lejas Meijers pārcentās un pie piezīm normas nosūta Robinsonu uz sodmetienu līnijas. Jānis tīm nomainīts uz pēdējām sekundēm. Pirmajā ceturtdaļā, lai Jānim nesakrātos kādu piezīmi, šodien tīmas loma vēl lielāka nekā parasti. Gaidam Gerald Robinson pirmais sodmetiens. Tas ir iekšā. 29. Punkts VF komandas labā. Nu, ja iemetīs arī otru sodmetienu, tas būs jau... Ventspils būs ielaidus 30 punktus, kas vienai ceturtdaļai ir stipri par daudz. Un pie Roberta Telmachera tīpaši, tā kā Robs varētu būt ļoti dusmīgs par aizsardzību pirmajā ceturtdaļā. Otrais sodmetiens ir grozā. Gerald iznāca laukumā uz uzbrukumu, nokārtoja divus punktus. Un Roberts Telmachers pagaidām stoiciski mierīgs laukuma malā, saprot, ka jāspēlē vēl 30 minūtes, tikai 10 ir nospēlēts. Galvenie notikumi šajā mačā vēl priekšā, bet pirmā ceturtdaļa, protams, neveiksmīgi mainiekiem. Peiners, augstais pick and rolls ar Mārtiņu Meijeru, bumbu nogādāt pie Meijera, sod laukumā, un šoreiz Ventspils nospēlē uz savu spēku punktu, bet metiens nav precīzs. Pēdējais metiens Bērziņam no laukuma centra nav precīzs. Nu, pārtraukumā mēs ejam pie rezultāta 30-16 vadībā VF Rīgā. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tālāk. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesa. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Iespējams, mēs esam pazīstami. Iespējams, vēl ne, taču mums ir daudz kopīga. Tāpat kā tevi, arī mūsu aizrauj notikumiem piepildīta dzīve un jauni izaicinājumi. Esam iecienījuši labu mūziku draugu kompānijā un saturīgas sarunas. Un tāpat kā tu, arī mēs nestāvam uz vietas, bet arvien maināmies. Laiks iepazīties tuvāk. Nordea klienta komplekts. Svarīgākie bankas pakalpojumi par Eiro 50 mēnesī. Nordea. Vairosim panākumus. Sveiki, es esmu Kristaps Jeničēnoks. Esat visu laipni aicināti Alders LBL zvaigņu spēlē 21. Februārī Ventspilī. Basketbols ir laba spēle. Thank you.
Atgriežamies Ventspils olimpiskajā centrā pēc 1. ceturtdaļa 30 pret 16 vadībā VF Rīga. Aplūkojam statistikas rādītājus un secinām, ka VF-ieši ne tikai ir labāk metuši metiens no spēles, 11 no 18 pret Ventspils, 6 no 16, bet VF uzvar pārliecinoši cīņā par atlikušajām bumbām, 12 pret 5. Tā kā lai arī VF-am šodien ir iztrūkums īpaši garajā galā, bet tas cīņā par atlikušajām bumbām absolūti neizpaužas. Pagaidām 1. ceturtdaļā mēs drīzāk varam teikt, ka nevis uzvar tā komanda, kura ir garāka spēlētāja, bet uzvar tā komanda, kura vairāk grib un vairāk, kurai vairāk enerģijas. Tieši tā, viņi saka, ka ir daudz apņēmīgāk, daudz lielāka enerģija. Viņi kompensē to, ka viņiem nav to garo spēlētāju, viņi kompensē ar kārtīgu cīņu spēru. Un līdz ar to tas arī atmaksājās sākumā, vismaz sākumā pirmajā ceturtdaļā. Ir jautājums vai visā spēlē, jo, nu, ir jautājums par vietiks spēku. Nu, šeit redzam Jāni Bērziņš precīzais 3 punktu metiens pār gulbu rokām. Jāni Bērziņš iespējams jau tagad ir labākā spēle šajā sezonā VF komandā. Viņam bija 10 punkti pret Nīmburu komandu, vidēja šo zonu 3,3 punkti. Jāņa Bērziņa personā, protams, liels rezervs VF komandai, tā kā redzēsim, vai Jānis spēs tā turpināt sākums ļoti spēcīgs, bet Žants Peiners turpina darīt Žaņa Peinera lietas laukumā. Viņš cenšas turēt tāpat kā pirmajā spēlē, turēt, kamēr neiet Ventspils komandai. Viņš ir agresīvs, iet garām, iet caurgājienos, pēdējā uzbrukumā redzējām arī iedankoju. Tagad pārtvērt bumbu Ventspilī, ātrais pretuzbrukums, riskanta piespēle, kas beidzās ar kļūdu. Trojs Bārnijs nespēja šo bumbu apvaldīt. Šeit skatāmies atkārtojumā Žants Peiners. Dodās caurgainā, Džeralds Robinsons nedaudz nosnieko aizsardzībā un Ingus Jākovičs jau saprot. Ka mazajam cinītim tur nav ko darīt. Varētu būt tikai 2 punkti ar sodu. Žaņa lēciens ir tik labs, ka tanks ņem nesagādā nekādas problēmas. Redzējām mazliet, Žans pasteicās ar piespēli un līdz ar to Bārnijs to nespēja noķert. Nu, pagaidām, es teiktu, Bārnijs klusē šajā spēlē. Vajadzētu tā kā vairāk viņam uzņemties uz sevīm. Tomēr viņš ir diezgan viskusīgs spēlētājs. Šeit tiesneši fiksē, tomēr piezīme aizsargam. Šķiet, ka Žanim Peineram fiksēts noteikumu pārkāpums. Tiesneši prāt, viņš ir ieķēries pasačik veidotajā blokā un darīs un pielietojas basketbolā neatļauts paņēmienus Peineram otrā piezīme. Tas var būt svarīgi spēles turpinājumā. Žans pagaidām ne tikai viens no labākajiem, bet šķiet, ka ir labākais Ventspils komandā. Redzējām interesanti izspēli, kad pa pirmo numuru ielikts bija Jānis Bērziņš, otro, trešo bija Robinsons ar Jakoviču. Arī tas ir, tā ir jau tāda taktiska. VF komandā visi trīs ārējās līnijas spēlētāji ir ļoti universāli. Visi var nospēlēt pa pirmo, pa otro, pa trešo numuru. Nu, Jakovičs varbūt pa trešo īsti nevar nospēlēt, bet mierīgi var aiziet maliņā, pa otro numuru iziet cauri. Jānis Nīme var spēlēt no 2 līdz 4. Tas ir VF komandas lielākais plus šajā sastāvā, ka ir ļoti universāli spēlētāji, tāpat var arī Mareks Mejers, kurš šodien tā īsti nav neko izcēlēs, tikai vienu rezultīvu piespēli arī var uzspēlēt vairākās pozīcijās, no 3. Līdz pat 5. Domāju, šajā mačā. Bet tagad uz sodmetienu līnijas Mārtiņš Mejers, Žans Peiners dodās savā pirmajā atpūtā. Savā divcīņā zaudēja jaunais Andrejs Pasečniks, Mejers izcīnīja uzbrukumā bumbu. Tad Mārtiņš Mejers izcīnīja bumbu un nopelnīja 2 sodmetienus, bet, diemžēl, labi divi ir neprecīzi. Un šķiet, ka Ventspilnieki arī nedaudz sanarozējušies. Sodmetieni krīt garām, šodien 3 no 8 precīzi ir. 3 no 6 atvainojiet ir Ventspils komandai, kurā gadījumā vairāk jau ir aizmest garām. Šeit Mārs Gulbs. Perimetrā piezīme tīmam aizsardzībā Jānim, tā ir pirmā personīgā, tā kā šodien pagaidām piezīme problēmas tīmam nav. Komandai otrā piezīme otrajā ceturtdaļā. Piezīme problēma varētu sagādāt Andrejs Pasečniks, kurš jau ir nopelnījis 2 piezīmes. Un viņam būs liels darba apjoms jāveic cīņā ar garajiem spēlētājiem, jo mēs redzam, ka tiklīdz nomainījās Mārtiņš Mejers, tā ir laukumā uzreiz Grants. Tad, nu, viņam būtu grūti visu spēli pret vienu cīnīties, bet nu, te ir diviem. Turklāt nevar palīdzēt šodien Zaļs un Fols, līdz ar to minūtes Andžēm būs lielāks. Bērziņš no tālās distances, šoreiz neprecīz tīma. Ar lieliem spēkiem iet pakaļ atlikušajai bumbai. Tiesneši uzskata, ka no Jāņa bumba ir atstājusi laukumu un Māris Gulbs nav darījis neko neatļaut bumba Ventspilī. Redzam, kad Žans Peners ir nomainīts. Nomainījās pirms brīža, laukumā ir atgriezies Kristaps Janičēnovs. Šeit redzam atkārtojumā pēdējo epizodu, kā tīm cīnījās par atlikušo bumbu. Bumbai pieskārās, bet tā paldīt un noturēt laukumā to nespēja.
Evidēni Čēnoks atgriezies laukumā līdzīgi, kā mačā Bauskā. Pirmais iznāciens viņam kluss. Kristaps ir sausā. Izcēlies sacīks rādītājus un ar ko īpaši pozitīvi. Tikai viena piezīme šeit ļoti traks mētiens. Un likumsakarīgi nav precīzi šeit. Pasteidzās Jani Čēnoks un Vēbs dara to, ko māk vislabāk skrien. Šeit redzējām, ka mazliet Robinsons pieturēja to bumbu. Sekundes indaļa varēja ātrāk atdot piespēli. Un Tīmi jau būtu devies jau uz grozu, būtu jāmet divus sodu metienu. Bet ir piezīme tikai un ir izspēle daudz. Es teiktu, pat Ventspils šajā brīdī izgāja kā uzvarētāji no šīs situācijas. Noteikti laba gudra piezīme, jo Jānis Tīmi jau bija ieskrējies no atradās grozā apakšā. Māris Gulbs tagad nomainīts. Arī Māris pagaidām kluss. Ventspils komandā varam izteikt divus spēlētājus. Vairogam 5, Žanim Pēneram 6 punktu un Grantam arī 5. Šeit pasašnīgs uzbrukumā nav precīzs. Bumba pie Robinsona. Vēfam ļoti daudz atlapšās bumbas uzbrukumā. Un Džeralds uzreiz nogādā bumbu savam tornim grozā apakšā un Andžejs nepieviļ. Protams, tur klasiska situācija. Mazais spēlēties pret lielo. Un, jau es teicu, jā, Robinsons uzreiz iedē un nenobejās to, ka tur ir jaunais spēlēties vai kā. Un viņš arī attaisnoja tās cerības. Džeraldam ļoti produktīva spēle pagaidām 11 punktu, 3 bumbas, 3 piespēles. Grants pret Pasečnika, jau teica Andžejs. Ir laba aizsardzība no Andžeja Pasečnika, bet nu, basketbols ir tā, konstruēt veidot spēli, ka labs uzbrukums būs vienmēr labāks arī par labu aizsardzību. Un Grants jau uzteic, no tās vieglākās pozīcijas precīzes ar kreiso pūsāķu mētiem. Grantam 7 punktu un 3 bumbas. Šodien Grants un Peiners vēl Ventspils komandu. Redzējām atkal Robinsons pret Kristapu Jani Čenoku, un Jani Čenokam ir piezīme. Tiek nomainīts Pasečniks, es uzskatu, viņš labi pacīnījās. Pacīnījās arī aizsardzībā, redzējām arī bloķētu metienu vien izdarīt. Laukumā atgriežās Saturs Bērziņš. Dāvis Lesmējers saņem individuālos lekcijas no docenta Roberta Štelmacher, kurš var pastāstīt pāris nianses, kā ir jāspēlē saspēles vadītājiem. Spēle turpinās tīmam riskanti piespēli un tas beidzās ar kļūdu. Bumpārter Gikas! Uzreiz ievēt Ventspils ātro pretbrukumu, bet Vēbs laicīgi atgriežās aizsardzībā. Labi piespēl ārā uz Bārnī, kuram pirmie punkti šajā mačā. Un Ventspils samazina rezultātu starpību līdz mīnus 12. Tas, ko tu teici, Mārtrojs Bārnīs ir rezultīvākais spēlētājs Ventspilīgs šajā sezonā. Šī ir pārāk svarīgs basketbolis, lai būtu tik klus. Kā pirmajās 13-14 minūtēs. Beidzot pirmie punkti viņam ir uz pārnokums Koļam Mazuram. Mani sauc Valdis Čunka, es esmu akcijas sabiedrības alders, galvenais alders, un ielūdzu jūs visus uz Latvijas basketbola līgas zvaigžņu spēli Ventspilī 21. februārī. Tur, protams, būs ko daudz ko redzēt. Vairāk jautrības Olibet sporta bārā. Olibet sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra skārdenē. Bet, nu, jā, uz to iesim. Nav arī. Redzam atkārtojumā pēdējo tālmetienu Troja Bārnī izpildījumā. Un Ventspils pietuvojās līdz mīnus 12. 6 minūtes, 17 sekundes jāspēlē pirmajā puslaikā. Minūtes pārtraukums noslēdzies, laukumā atgriezies Loverijs un Vēf turpina savu uzbrukumu. Redzējām, kad iemestais trīspunktnieks atdzīvināja Ventspils tribīnes. Jāsaka, šodien ir sanākuši liels skaits ar skatītājiem. Nav pilns, bet ir laba atmosfēra un es domāju, ka būs vēl labāk, ja Ventspils turpinās labi mest iekšā un turēs to saspringt to spēli. Labas pozīcijas aizmet garām Artūrs Bērziņš. Bumpa pie Ventspils un Ventspilnieki tagad var mēģināt samazināt rezultātu starpību. Gīkas saspēles vadītāja pozīcijā. Bērziņš savu kombināciju mainīja. Tad riskanta piespēle, bet bumba līdz vairogam nonāk. Ventspils klubu kapteins aizmet garām savu metienu, bet Grants! Kā lau cīnās, kā kapteins Grants cīnās! Viens pretinieku laukuma pusē savāc atlakšo bumbu, bet četru spēlētāju lenkumā nespēja trāpīt. Virkne neprecīzi metē novām komandu izpildījumā un arī pāriet pāri, un Jani Čenoks uzreiz met trīspunktnieku arī neprecīzi. Traks hipodroms laukumā, Tīma kļūdās driblā, Gika sacīgs aizsardzībā. Bumu mainījusi saimnieku pēdējās
30 sekundēs 5 reizes un redzam, kas notiek, kad ir hipodromas laukumā. Nepavēl treneri ļoti bieži saviem spēlētājiem sāka jānomierinās. Jānomierinās, basketbols ir tāda ritma spēle, ir jājūt ritmas. Kaut kad ir jāuzskrien, kaut kad jāpiebremzē. Redzam, abas komandas negribēja apstāties un tas viss beidzās ar kļūdu sēriju. Var redzēt, ka abas komandas vēlās uzskriet, viena grib ātrāk aizskriet no pretinieka un palielināt pārsvaru, tas ir veps, un otra, ka ātrāk samazināt. Un līdz ar to, tāpēc citās nosauktais hipodroms. Tas ir normāli tikai, un pēc tam atkal būs mierīga spēle. Tagad piezīme pret Artūru Bērziņu, piezīme Dāvim Leismēram, komandai ceturtā piezīme, pirmajā atvienot otrajā ceturdaļā. VFM divas, un VFieši turpina savu kombināciju. Loverijs no pustālās distances, beigās pārdomā piespēles Artūru Strēlnieku un Jani Čenokam. Otrā piezīme, kas novedīs pie diviem sodmetieniem. Jani Čenoks ir mazliet izbrīnīts, par ko tā piezīme bija. Varam dzirdēt tribīnēs jau kaislīgākie Ventspils līdzjutēji sāk bļaut, ko tu tur svilp tiesnešu virzienā. Šī piezīme bija tāda nesimprocentīgā, nedaudz diskutābla piezīme. Vēl īsti neseņemot bumbu Arturam Strēlniekam, bet Jani Čenoks tagad nomainīs pirmajā puslaikā sausā. Pirmais puslaiks neizdevies līdzīgi kā mačā Bauskā. Jani Čenokam ir trešā piezīme, tāpēc treners uzreiz arī nomaina līdz ar to. Tas nav pārsteigums, jā, nu es piekritīšu. Pat trešā piezīme, jā, palūkojums. Piezīme bija tāda, kad pats Kristaps arī par to izbrīnīja un nesaprata. Artūrs Strēlnieks tikmēr realizē divus sodmētienus un panāk plus 14, 37, 23. Artūram pirmie divi punkti šajā mačā, līdz ar to VFM šodien ir punkts gūši 7 no 9 spēlētājiem. Gīkas sorgājiens, sarežģīts metiens, nav precīzs, bumpies Strēlnieks. Gīkam ļoti labs, pirmais solis ļoti ātrs, bet redzat augumā ļoti maziņš, un tāpēc ir ļoti grūti viņam finišēt soda laukumā pretinieku vairāk spēlētāju lankumā. Var redzēt, kad Veps laiž viņu, tā kā tomēr viņam iet cauri un ļauj noslēgt to metienu. Jo viņš nav labs noslēdzējs, viņš ir labs piespēlētājs. Vai nu arī labs metējs no vietas. Un šeit arī varēja redzēt, viņš izgāja cauri, uzgāja, pat varētu teikt, ar garējiem virsū, un metiens nebija precīzs. Veps ļoti agresīvi cīnā šodien par atlikušajām bumbām. 23-11, tāda ir atlikušo bumbu attiecība. Tāpēc reizes nespēja trāpīt ne Mareks Mējeris, ne Andžejs Pasečņiks. Gīkas, caurgājiens, Bārnijam, Kalmetiens. Precīzi! Trojs Bārnijs sāk iespēlēties. Jā, jāatzīmē arī, teicam, Gīkas sāsināja spēli, izgāja cauri. Pats nemet un izmet ārā brīvajam Bārnijs. Bet Robinsons kļūdās piespēlē. Vairākas reizes šodien Džeralds ir nedaudz pavirši nospēlējis tieši piespēlēšanā. Robinsonam trešā kļūda no komandas septiņām. Un tikmēr vēl viena piezīme Robertam Loveriem. Trešā komandas piezīme otrajā ceturdaļā. Grants tagad nomainīts, Andžejs Pasečņiks un Mareks Mējeris arī dodās atpūsties. Interesanti, ka Mareka Mējerim šodien ir ļoti maz spēles laiks arī pie šiem ļoti limitētajiem resursiem. Laukumā ir Mārtiņš Mējeris, kurš centīsies turpināt dominantu zem groziem. Par pretniekiem, redzam, augsto pikanolu centās izspēlēt ar vairogu, bet īsti viņam tas nesanāca. Nu, redzam, vairogam kombinācijas nav vajadzīgs. Vairogs ir pieradziens pats arī spēlēt, arī apraut visas saspēles kombinācijas un gūt punktus. Bet šoreiz tas neizdevās un uzreiz ātras pretuzbrukums no Arī Robinsonam nevajag kombinācijas, viņš var pāriet pār laukumam no viena krasta līdz otram, liekot lietā savu nežēlīgo ātru. Panāk viņš atkal plus 13 un time-out Svenspilī. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara Luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra skārdenē. Atgriežamies Ventspils olimpiskajā centrā un var redzēt, kā uzstājās Ventspils kluba karsējumētājs. Nu, viens no labākajām Latvijā vairāk kārtējas karsējumētāju konkursu uzvarētājs un varēs mēģināt savu titulu aizstāvēt. Zvaigžņu spēlē, kas šo sestdienu notiks šeit pat Ventspils olimpiskajā centrā. Nu, var redzēt, ka meitenes ir gatavojušās un var redzēt, ka viņas jau iestudē jau pieslīpē savus priekšnesumus un var redzēt, ka viņas ir tiešām arī top formā, jo principā dejas noteikti pēc kļūdām, visi ir sinkroni, visi ir pārdomāts, tā kā veiksmi viņām
sestdienas zvaigžņu spēlē. Gans Benešs, redzam, kā triec bungrozā no augšu. Māri, es zinu, ka tev ir, kā direktoram, pienākās praktiski jebkura Latvijas basketbolista un trenera telefona. Jā. Vai tev ir arī Ventspils kluba un vispār jebkuras karsējmeitenes telefons? Nē, nav. Nav tādam pienākumam jābūt direktoram? Nē, tāds nav. Tas, lai paliek līdzjutējiem, lai ir interesi par karsējmeitenēm. Un es uzskatu, ka karsējmeitenes ir tomēr ļoti laba un vajadzīga spēles sastāvdaļa. Tieši tāpēc to jākontrolē arī tas process. Tikmēr Mārtiņš Meijers nospēlē ar spēku iespēju pretinieku grozā apakšā. Un samazina rezultāts starpību līdz mīnus 11. Mazāk par 3 minūtēm jāspēlē pirmajā puslaikā. Vēl joprojām pagaidām spēle ar VF komandas zīmē. Zīme no tālās distances nav precīzs. Un bomba pie Arta Ates, kurš arī tikko nācis laukumā. Tad redzamā bumbu Gikas. Atkal veido saspēli. Izspēlē ārā vairogam, viņa metiens nav precīzs. Šodien nekrīt tālmetien Ventspilī. Nav īpaši daudz arī mēsti. 3 no 6, VFM 4 no 10. Divu punktu metieni, kas interesanti, ļoti vāja ir Ventspilī. 8 no 24, katrs trešais tikai. Ja ar to visu, ka Ventspilī izteikts auguma pārsvars. Bet šeit Jans Tīma nospēlē ļoti eleganti ar muguru pret grozu. Parāda savu vispusīgumu. Viņš ir labi iepustēja iekšā Mārtiņu Meijeru. Un tas nebija viņam numuru. Viekto numuru. Tas neizdevās viņam kā kārtīgi, bet tomēr metiens atlēcienā, kurš nebija nosedzams. Gīkas saurgājēns piespēle, kas tomēr sasniedz adresāti. Vairogam sarežģīts metiens nav precīzs. Jau steica Artūrs Strelnieks aizsardzībā. No divu aizsardzības guru duelī šoreiz pārāks bija Artūrs Strelnieks. No liels. Šī ir augstākā meistrības pazīme. Šādu metienu pēc tik ilgiem dribliem iepriekš, tagad pārējot pāri, izmārot trīs punktu metienu. Tīma parāda savu arsenālu pilnībā. Te spēlē ar muguru pret grozu, tā kā nedaudz izmīcīja šos pirmos divus punktus. Otrajā izspēlē nekādas mīcīšanās. Bez nekādas gaidīšanas mīcināšanās, pēc soļa atpakaļ tālmeties, ko mēs vēl varam secināt. Vēp šodien spēlē ļoti brīvi. Viņi zina, ka ir limitēti resursi. Tīmam ir jāmet pa grozu. Varēs trāpīs vai netrāpīs, viņš spēlēs, un tas atbrīvo spēlētājs. Redzam, šāds tālmetiens uzbrukuma 5. sekundē un jau plus 16. Jāatzīmē, ka šis metiens tika veikts uz ļoti augstu būtu. Var redzēt, ka principā varbūt, ka būtu jau jānomaiņa Jānis, bet ir palikts jau pusotra minūte. Tā kā treners varbūt to vēl nedarīs, bet principā ļoti, tāpēc es atzīmēju, ka šis bija ļoti grūti sarežģīts metiens, ko spēlētājs realizēja. Tīma šodien iesāca spēle lielis 12 punktu un 4 atlikušās bumbas. Barnijs caurgājienā, Loverijs aktīvs aizsardzībā un tieši no Barnīkā aiz bumbā stāja laukumu, tā kā divi amerikāņu duelī šoreiz pārāks Vefietis. Es teiktu pašlaik, ka Vef aizsargi apspēlē Ventspils aizsargs. To var redzēt gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Tagad līdz sāksies pēdējā minūte, minūte un 15 sekundes vēl. Pirmajā puslaikā Loverijs caurgājiens, nav precīzs Arturs Bērziņš. Labi pielabo savu kolēģi, bet metiens no labas pozīcijas nav precīzs. Loverijs vēlreiz no tālās distances nav precīzs, bet atkal Artūrs Bērziņš cīnās kā lau un cīņa par atlikušajām bumbām paliek jau nepieklājīgi priekš Ventspils komandas 13 pret 28. Tad redzējām pirmo reizi viņu uzreiz ātri uzbruka vēlreiz, atkārtot metiens tā tikā piebremzēja. Izspēlēja vienu pašu pret Gerald Robinson vienu pats, viņš arī atzina, ka tā mazliet sasteidz uzbrukumu un pacēla roku. Tad redzam izspēli Ventspils uzbrukumu. Lieliski tajā ir Mārtiņš Meijers. Piezīmes saņem Jānis Tīma. Tāpēc laika viņam ir otrā piezīme. Mārtiņš Meijers būs uz soda metiena līnijas. Līdz spēles beigām ir, līdz puslaika beigām ir palikuši 33 sekundes. Laukumā atgriezīsies Andžejs Pastešņiks, kas nomainīs Artūru Bērziņu. Šeit jāpaskatās būs, kā taktika izmantos VEP, vai viņi ātri uzbruks, lai atliktu vēl laiks vēl vienam uzbrukumam, vai arī spēlēs ilgi, pēc iespējas ilgāk un vēlāk, lai varētu atstāt mazāku laiku pretinieku komandai. Mārtiņš Meijers ir precīzs no soda metiena līnijas. Un laukumā atgriezies Artjoms Buķenkovs. Ar bumbu būs, jā, nu redzam, VEFs ir izvēlējies
veidot lēnu uzbrukumu un atstāt mazāk laika pretniekam. Laurijs saspēles vadītāja pozīcijā ar bumbu un pagaidām nogaida vēl. Un pats iziet cauri, bet diemžēl nav precīzi, bet šo metienu pielabo Andžejs Pastečņiks. Vēl 8 sekundes palikuši. Ar bumbu Leismejers dodās pār laukumam. Mazliet nokvēja Laurijs un ir metiens pār rokām Andžejam Pastečņam, bet tas nav precīzi. Tātad, puslaiks ir beidzies 46-31 vadībā VF Rīga. Alo. Pēc mirkļa mēs atgriezīsimies un tagad studijā Katrīnu. Ar mani kopā ir Jānis Tīma. Jānim pašlaik 12 punkti un Ves pārliecinoši ir priekšā Ventspili. Saki, Jāni, kā tu vērtēji komandas sniegumu pirmajās 20 minūtēs? Esmu pilnībā apmierināts. Mums ir agresīva aizsardzība, pārdomāts uzbrukums un jāturpina tādā pašā garā. Kā jūties, pats, kā tev patīk pašam sava spēle? Jo pašlaik izsās ļoti labi. Jā, es esmu apmierināts, bet ir vienmēr kur pielikt un cerams, otrajā puslaikā izdosies viss. Kas jāizdara tad otrajā puslaikā, lai vinnētu? Jāturpina spēlēt tikpat agresīvi kā pirmo puslaiku. Piezīme norma it kā mums nebija visiem. Nav pārāk traģiski, es teikšu. Un ja mēs turpinām tādā pašā agresīvā, es domāju, ka viss būs kārtībā. Super, nu tad lai tev veicās. Tā. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Tiekamies Zvaigžņu spēlē 21. februārī Ventspilī. Iespējams, mēs esam pazīstami. Iespējams, vēl ne. Taču mums ir daudz kopīga. Tāpat kā tevi, arī mūs aizrauj notikumiem piepildīta dzīve un jauni izaicinājumi. Esam iecienījuši labu mūziku draugu kompānijā un saturīgas sarunas. Un tāpat kā tu, arī mēs nestāvam uz vietas, bet arvien maināmies. Laiks iepazīties tuvāk. Nordea klienta komplekts. Svarīgākie bankas pakalpojumi par eiro 50 mēnesī. Nordea. Vairosim panākumus. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Lielajā puslaikā nedaudz negaidīti, bet Vēps ir vadībā. Ne jau tas, ka viņi vispār ir vadībā, bet tas, ka viņi vadībā ar plus 15, 46, 35. Tomēr Vēpam iztrūks divu svarīgu spēlētāju garajā galā, bet redzam, nav garo, nav nekāda problēma. Vēp komandas ārējās līnijas spēlētāji ir Robinson un Tim priekšgalā. Šodien pagaidām apspēlē Ventspilnieks. Un cīņā par atlikušajām bumbām Vēpam ir pārsvars 29 pret 14. Kādi tev tādi galvenie secinājumi pēc pirmajām 20 minūtēm? Es redzu, ka tīri Vēps apspēlē pretnieku uz gribas spēku. Tas arī materializējās arī cīņā par atlaidošajām bumbām. Un redzam, ka Vēp komanda ir izcīnījusi 12 bumbas uzbrukumā. Un Ventspils komanda ir izcīnījusi kopumā tikai 14 bumbas. Tas ir
ļoti, ļoti, ļoti liels pārsvars, un īpaši šo 12 bumbu, tas ir 12 atkārtot metienu. Līdz ar to arī izveidojas ir tas pārsvars. Vēl mēs redzam, ka, nu, es teiktu, Ventspils komandā nav atradies kāds līderis pašlaik. Pašlaik, jā, ir kaut ko iespējams. Tas vispārīgi ir, tas nav viņa līmenis, es uzskatu, un viņš, es domāju, ka labosies otrajā pusē. Gikas arī sausā, arī Gikas tomēr Balskā guva ļoti svarīgs punkts. Gikas atbrauc tajā spēlē, tā bija pirmā spēle faktiski tāda, viņš nebija vēl izskautots. Šeit mēs redzam jau, ka viņš tiek mazliet izskautots, tiek ļauts spēlēt, viņam iet līdz groza apakšai. Un pārējā spēlētāji aizsargi cenšas nosekt viņa piespēli. Un to mēs redzam, ka tad, kad viņš met pa grozu, viņš tik precīzi to nevar izdarīt. Savukārt, kad viņš izspēlē, viņš ir efektīgs tad, kad viņš atdod piespēli. Un kad viņš atdod tās piespēles, bija arī punkti. Pašlaik viņam ir divas rezultātas, divas piespēles. Man rodās tāds secinājums, ka Vēvs ļoti bieži tāda situācija, ka trūks spēlētāji, pats zina arī amatieru komandām, tā ir, atnāk mazāk veču uz spēli, visi saņemās, saprot, ka nav variantu, visiem, kas ir atnākuši, ir jānospēlē, un tas arī ļaus līdzniekiem koncentrēties. Nu, šodien izņemot varbūt Marek Meijer, kurš vienīgais šodien tā varbūt nedaudz izkrist no spēles, pārējie spēlētāji, kas nākuši laukumā arī Artūrs Strelnieks, atkapā nokapā aizsardzībā, visi pārējie spēlētāji kārtīgi nokoncentrējušies, astrādā un arī brīvi spēlē, kaut arī šis tālmetiens no stūra tīmam uzbrukuma 5. Sekundē. Varbūt Robert Štelmacher vienspēlnieki tieši pretēji, vairāk sasaistīti, viņi ir favorīti šodien. Nu, no tā viedokļa, ka VFM ir problēmas ar sastāvu, turklāt vienspēlnieki ir savā laukumā un, protams, šī enerģija. Man likās no spēles sākuma, ka vienspēlnieki nedaudz pavirši, nedaudz vīzdegumīgi varbūt ir attiekšies, kā nu Vēvs, mēs jau viņus uzvarējām Bauskā ar visu zaķi, ar visu folu, tagad vēl tie nav, nu tad jau varbūt būs vieglāk. Tev nelikās tā? Man jāsaka uzreiz, ka tas varētu izpausties zemapziņā sākumā spēles, un vēlāk jau tev ir grūti atkal saņemties un ieiet tajā ritmā. Tieši tā izskatījās, ka no spēles sākuma tas piekliboja Ventspilī, pēc tam viņi grib saņemties, bet nav tik vienkārši. Klibo arī metienu pretstāt savā laukumā divpunktnieku, tikai katrs trešais 9 no 27. Nu, vēl par rotāciju. Vēvs reāli pašlaik spēlē ar 8 spēlētājiem, jo Meijer 5,5 minūtes, tas nav viņa rādītājs, es domāju, otrajā puslaikā viņš tomēr iesaistīs, jo viņš jau nospēlē gan pa 3, gan pa 4. Un viņš būs vēl nepieciešams, un tā rotācija tā vēl būs. Bet, protams, es gribētu redzēt, ka Mareks kā izlases kandidāts tomēr vairāk dod labumu laukumā VF komandai, bet pašlaik un arī sezonas laikā es redzu, ka viņš kaut kur pazūd. Ir ļoti daudz tukšās spēles, ko vajadzētu labot. Un arī ir spēles, kurās ir tukšs puslaiks, piemēram. Ir mači, kurās viņš ļoti labi nospēlē vienu puslaiku, otrajā īsti nav parādījies vai otrā. Šodien pagaidām pirmais puslaiks ir tukšais, cerēsim, ka otrais būs pilnais. Kas attiecās uz Ventspils rotāciju, redzam, visi 12 spēlētāji izgājuši laukumā. Varējuši starp trijām, starp pusotru minūti Kristapam Kambergam un 17 minūtēm Bārniem. Vai šī pārāk varbūt plašā rotācija? Savāsnie. Ir Eirolīgas klubi, kas laiž visus 12 spēlētājus pirmajā puslaikā, bet tur ir cits līmenis vīriem, tur viss ir super profesionāli un tā tālāk. Es negribu teikt, ka Ventspils nav profesionāli, bet meistarības līmenis ir pavisam cits. Vai varbūt šī pārāk izvērstā rotācija arī neļauj Ventspilniekiem noķert ritmu un ieskrieties? Es domāju, vairāk tas ir sākumā pamat pieciniekam negāja spēle, un treneris Štelmachers sāk rotēt sastāvu, meklējot pareizos spēlētājus pareizā brīdī. Un tāpēc notiek tā taustīšanās, bet nu, mēs redzam, ka tas pagaidām nav devis rezultātu. Bija mirklis, kad atkal iespēlējās un atkal pēc tam atkal aizsardzībā bija atkal, kad neuzmanības kļūst. Tavuprāt, otrajā puslaikā treneris Štelmacheram vajadzētu samazināt rotāciju, spēlēt ar galvenajiem 9-10 vīriem, vai tomēr jālaiž atkal visu spēlētāju lūdzu? Es domāju, tas situācija piespiedīs, ka viņš samazinās to rotāciju. Tas notiks dabiski, jā? Tas notiks dabiski, jā. Tu jau ieskicēji pirmajā puslaikā, ko vajadzētu darīt Ventspilī, varbūt vēl uzliec uzsvars. Ja tu būši Štelmacheris, ko tu teikt večiem, protams, skarbumziņā par atakušajām umām iedot kārtīgu komisu, bet ko tu teikt taktiski, ko tu zīmēti saviem vīriem, kas jādara otrajā puslaikā? Viņiem, teiksim tā, es neapskaužu viņus tagad ģērbtuvēs. Tur, es domāju, viss nekādu vārdu netiek taupīt, bet tas, lai paliek ģērbtuvē. Bet es joprojām uzskatu, ka vajag ļoti aktīvi, agresīvi spēlēt uz aizsargiem. Ja ir šī ļoti plašā rotācija, jā. Tad kārtīgi, lai katrs svecis aizsargs ir īpaši nopresē savējo, atšancē 2-3 minūtes un tad ir mainīt. Un to spēli reāli var sākt salaust no 35. Līdz 40. Minūtē. Tā kā 15 minūtes otrajā puslaikā kārtīgs darbs. Un, principā, tad tā spēle var arī lūst. Tas ir redzēts arī iepriekšējās spēlēs pret citām komandām, ka Vēvs
tieši spēles beigās vairs nespēja pietrūkt spēku, tas ir dabiski tikai, ka nevar visu spēli nospēlēt vienā līmenī. Un es prognozēju, ja Ventspils to var izpildīt, viņi var atgriezties šajā spēlē un pretendēt uz to, lai uzvarētu. Kas uzbrukumā jāturpina vēl projām spēlēt tikpat daudz uz garajiem? Vai varbūt jāspēlē tomēr arī ar īsāku tur, sastāvu? Tur ir daudzveidība. Tur ir daudzveidība. Mēs redzējām, ka Gikas ļoti labi iziet cauri, izmet ārā tam pašam Bārnijas. Un vajag sabalansēt vienkārši. Vajag sabalansēt un tā, tur tas var nest arī jau. Galvenais Ventspilī nāks no aizsardzības. Kā viņi nospēlēs, spēs noturēt F līderi šo 46 punktu puslaikā, 31. ceturtdaļā, tas nav Ventspils aizsardzības līmenis. Tas galīgi nav Ventspils aizsardzības līmenis, un tas, to varēja redzēt jau viņi otrajā ceturtdaļā tā kā samazināja, gan rīz vai uz pusi, bet joprojām priekš, lai spēli to uzvarētu, tas var nepietikt, vajag vēl vairāk pacensies. Džons Spenders, tāpat kā pirmajā mačā Bauska, arī šajā mačā labi iesaistījās spēlēt, centās saviem individuāliem gainiem lauz spēli, bet īsti palīgi vēl neatradās. Otrajā puslaikā arī Žanim jāturpina būs spēlēt un gan jau palīgi atradīsies. Nu jā, es domāju, ka Žans turpinās tādā pašā garā to spēli turēt tādā līmenī, bet ļoti liels atslēgas spēlētājs būs tieši Gikas. Es teicu, sāsinot to spēli un atrodot partners. Nu, bet arī ļoti liela ieguldījums jādara tieši šeit ir aizsardzībā. Principā Ventspils jau vēlas uzvarēt, viņiem jāsākas darbs no aizsardzības. Parunāsim no VF perspektīvas. Vizniekiem it kā šķiet viss ir super, plus 15 uz tablo, plus 15 atlikušajās bumbās. Vai ir lietas, kas tevi uztrauc VF darbībās, pie kā viņiem vajadzētu piedomāt un nokoncentrēties otrajā puslaikā? Viņiem vajadzētu nokoncentrēties to, lai tā spēle turētos visu laiku 15 punktu robežās vai uz augšu. Jo, no 10 līdz 20. Jā, jo ja tiklīdz paies zem 10, viņiem pašiem var sākties nervozitāte un līdz ar to kaut kāda neticība, jo pagaidā viņi spēlē ar ļoti lielu pārliecību. Ļoti brīvi. Ļoti brīvi, jā. Un tieši to pašu brīdi. Un vajag turpināt to spēlēt visas tās 40 minūtes. Jo ja tiklīdz viņi sāks mazliet piebremzēt savu spēles stilu, tas viņam var dārgi maksāt. Respektīvi, tieši gribēju to prasīt. Otrajā puslaikā skaidrs, ka VF-am jāturpina skriet ātrajos, bet ja ir pozitīvs spēle, jāmet tādi paši ar pārliecību metienu kā tīm, piemēram, 5. sekundē, vai tomēr jāspēlē jau pragmatiskāk? Es domāju, viņi parādīja, tas tīms metiens bija viena epizode. Viņi parādīja... Jā, citi diezgan ātri tālmetri. Jā, bet viņi parādīja, ka tas ir... Viņi spēlē pa priekšu, viņi tomēr mēģina izspēlēt uz caurgājienu, būt agresīviem uzbrukumā, sapelnīt kaut kādas piezīmes, iet agresīvi pēc bumbām. Un īstenībā ar to viņi panāca to lūzumu. Protams, tie brīvie, tie tālie metieni, kas bija kāds ātrāk, bet spēles zīmējums, spēles situācija to prasīja un viņi to varēja atļauties. Un tas arī nesa rezultātu. Nu ko, pēc pirmā puslaika plus 15 VF-am izanalizējam pietiekoši Sīguns Malgar. Māri, kā tad būtu abām komandām jāspēlē otrā puslaikā? Lūkosim, ko mums nesīs otrās 20 minūtes. Uz kuru Eiropas valsti doties nākamajās brīvdienās? Uz Ventspili. Tā lepojas nevien ar brīnišķīgo zilā karoga pludmali, bet arī ar savu naudu, laika joslu, valodu un vēstniecību. Un ar īpašu drosmi būt atšķirīgai. Mājīga ģimenei un draudzīga biznesam. Krāšņa un vienmēr mainīga. Pie mums katrs ir gaidīts. Atklāj Ventspili ikreiz no jauna. Iespējams, mēs esam pazīstami. Iespējams, vēl ne, taču mums ir daudz kopīga. Tāpat kā tevi, arī mūs aizrauj notikumiem piepildīta dzīve un jauni izaicinājumi. Sarunas. Un tāpat kā tu, arī mēs nestāvam uz vietas, bet ar vienmēr...
pirmajām 20 minūtēm. Un rezultāts pa ceturtajām arī jūs priekšā. Lausties no šī pārsvara VPR sasniedz jau pirmajā ceturksnī. Kad ar ļoti dinamisku uzbrukumu basketbolu caurur bieži viņa Ventspils aizsardzība 30-16 ar šādu rezultātu. Vēks uzvarēja pirmo ceturdaļu, otrajā jau līdzīgāk cīņa, bet tuvāk par mīnus 8, mīnus 10 Ventspils tā īsti netika. Un rezultātā 15 punktu deficīts. Otrais puslaiks sācies, jau nosauca savu komandu starta piecinieku. Redzam Žants Pēners laukumā jau no pirmās minūtes. Tā kā Roberts Kelnokets cer ļoti uz Žaņa Pēneri meistarību, lai šo spēlu lauz. Pēners kopā ar Grantu, Buķankovu, Lejas Vējeru un Jani Čenok. Interesanti, ka Gīkas nav starta piecinieku otrajā puslaikā. Es savukārt Vēfam. Bērziņš Jānis, Jakovičs, Robinsons, Tīma un Pasečņiks. Ar starta piecinieku uzsāca spēlu Vēfs otrajā puslaikā. Nu, redzēsim, kā norisināsies cīņa atkal Grants pret Pasečņiku. Pašlaik Buķenkovs centīsies iespiest iekšā tīmu. Tas viņam neizdodās. Un bumba komandas pūlēm būs VF rīcībā. Mēs runājam par to, ka Ventspilī jāizmanto savu plusi. Nu, manuprāt, duelī Buķenkovs pret tīmu īsti pārsvars nav. Jānis tīmu nav no tiem vajākajiem spēlētājiem, ko tik vienkārši iespidīs goz apakšā. Turklāt Buķenkovs nav īpaši garāks. Nu, jā, mēs zinām, kad... Piemēram, citā pozīcijā Grantam tomēr ir spēki īpašs pārsvars pret Pasečņiku. Tā kā šī izvēle Ventspils izpildījumā, manuprāt, nav tā pareizākā. Redzam, kļūdās Svefu uzbrukumā. Žans Pēners ar savām garajām rokām acīgs aizsardzībā, bet pēc tam kļūdās piespēlē. Un redzam šeit! Kāds ātrums ir Robinsonam? Ieskrējies Džeralds Robinsons, bet aizmet garām no groza apakšu, bet no ātrums ir mežonīgs. Var teikt, Aldars Latvijas basketbola līgas Usains Bolts bija priekšējā epizodē. Jakovičs saņem nesportisko piezīmi pret Žanu Pēneru. Šeit mazliet, jā, nu, vajadzēja viņam iet vairāk bumbā, nevis atklāt tā grūzi. Un līdz ar to Žaniem būs iespēja mest divus sodu metienus un bumba vēl paliks Ventspils komandas rīcībā. Šeit Jakovičs iegrūž mugurā vai sānā Žaniem Pēneram, uzgrūž viņu virsū Jānim Bērziņiem. Nu, no šīs kameras neskatījās tik draudīgi, bet... Nu, pārāk atklāt. Pārāk atklāt grūdienas, nevis spēlēšana bumbā. Tieši tāpēc varbūt pat nav nekas draudīgs jādara. Ja tu vairs nespēlē bumbā un atklāt spēlē ķermenī, lai apturētu ātro pretuzbrukumu, tad pēc jaunākajiem noteikumiem drīkst fiksēt nesportisku piezīmi. Divu sodu metienu Žanim Pēneram, Žanim līdz ar to 8 punkti, komandai 33 un bumba arī paliek Ventspilī. Ar bumbu ir Žans Pēners, iespēlē Kārviem un Grantam. Buķenkovs, atklāt bloks, atcent. Atvainojos, tad atkal Žants Pēners ar bumbu iet caurgājienā, bet redzam, ka Jānis Bērziņš labi nospēlē no kājās, bet Žants paspēja izspēlēt ārā un 3 punktu metiens tā liekas mēra izpildījumā. Bet atkal, kurš spēlētājs uztais šīs uz 3 punktus? Žants Pēners. Viņa nonāc grūtā situācijā, izspēlē bumbu ārā un liekas mēra strāpa savus pirmo metienu šajā cīņā, paliek 10 punktu deficīts. Bumba vēpā. Caurgājienā Jakovičs. Spēlē uz Robinsonu, Robinsonu no 3 punktu neprecīzi un arī bumbu neizcīt. Bumbu pie Jani Čēnok un Ventspilī iespējas vēl vairāk samazināt rezultātu starpību un nonākt līdz viens ir par skaitu. Visam Jani Čēnoks precīzi no tālās distances. Ir tāds sajūta, ka Jani Čēnoks puslaikā mēdz pārvilkt formu vai iznāk pats Kristaps īstais. Pirmajā puslaikā spēlē kāds spēlētājs, kurš Kristapam ir aizņēmies formu. Nav īsti viņš, otrojās puslaikos viņš pamostās. Vairs tikai mīnus 7, timeouts Koļam Mazuram. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra skārdenē. Vairāk prieka. Olibet sporta bārā. Olibet sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Atgriežamies spēlē, redzam, kā pirmos punktus šajā cīņā gūst Kristaps Jani Čēnoks. Un arī tie ir tikai pirmie trīs punkti viņam. No VF komandas perspektīvas vajadzētu uzmanīties nedaudz, jo viņi ļoti labi zina Kristaps. Kad Kristaps paliek karsts, tad viņš vienā puslaikā var nogalināt savu pretinieku. Redzam, Ventspils komandas aktīvākie līdzjūtēji. Kristapam atgādināsim pauzes, kā pirmajā puslaikā 2 punkti, otrajā 12.
Redzēsim, vai šajā spēlē arī būs līdzīgs scenārijs. Redzam, ka pašlaik pagājušā nospēlēts ir mazāk par 2 minūtēm trešajā ceturtdaļā un Ventspilī izdevies izrāviens 8-0. Un ievērojams samazināt rezultātu starpību uz pusi no mīnus 15 līdz mīnus 7. Arī aizsardzība palikusi agresīvāk. Redzam Vepam zināmas problēmas, vērbi savu kombināciju, pretinieki spēlētāji nospies ļoti tālu prom no grozdīmām, tālmetiens pārrokām. Nav precīzs, nu, likumsakarīgi šis metiens nesasniedz mērķi, ļoti pasīvs, ļoti statisks uzbrukums, bet Gerald Robinsons atņem bumbu un atkal nav precīzs un arī tīmas pielabotais metiens nesasniedz mērķi, cik daudz notikumu īsā laikā un atkal diezgan daudz neizmantotas iespējas Vepam. Robinsons otro reizi jau aizmetis ir garām, es neteiktu viegumu metienu, bet vienkārši metienu no groza apakšu, bet tas bija, protams, ar pretspēlētāju. Šeit nostaigāts Harvijam Džerajam Grantam. Tā uzskata spēles tiesneši, jau teica pasašnieks aizsardzībā, šoreiz viņš izturēja šo duelu pret daudz fiziski spēcīgāko Grantu un bomba atkal nonāks Vēf rīcībā pirmajā puslaikā Ventspilī, 8 kļūdes, Vēfam 7. Tagad Andžējs Pasašnīgs ievad bumbu spēlē, ar bumbu jau Roberts Loverijs, kurš devies laukumā Ingusa Jakoviča vietā. Nu, patīkam redzēt, ka otrajā puslaikā ir tagad Ventspils ir pamodušies, īpaši aizsardzībā, un tas var nest augļus, un tas ir ļoti svarīgi. Tā tik pasīvi spēlēt, kā pirmajā puslaikā Ventspilnieks savu skatītāju priekšā nevar atļauties visu maču. Bet pastīsimies, vai būs turpinājums pašlaik. Nu, ļoti lieliski izspēlēja Piganol Robinsons ar Pasečniku un viegli 2 punktu. Džeralds ir tikai lielisks punktu guvējs, bet var radot arī ļoti labu piespēli. Šī viņa piespēle bieži vien paliek ēnā, viņa daudzo punktu un caurgājienu un kalmetienu dēļ. Bet šodien jau 4 rezultatīvas piespēles, 6 bumbas un 13 punktu Robinsonam. Žans Peners atkal uzņēmās uz sevīm līderu lomu. Varējām redzēt, kad Jani Čenoks prasīja bumbu pretējā stūrī, bet tomēr Žants beigās uzņēmas. Kāds Kristaps? Šodien Žaņa laiks, 10 punkti jau viņam. Un atkal mīnus 7. Robinsons pēc diviem neprecīziem metieniem no groza apakšu. Trāp no tālās distances, Džeraldam 16. Bet līderi Kristap 3 uzbrukumus pēc bumbas noturēt to nedrīkst. Tas nav pareizi. Turklāt Kristaps bija tikko trāpījis tālmetienu. Ventspils komandas spēlētājiem jāapzinās, ja Kristaps tikko trāpīs metienu, jūtās labi, jūtās karsts, jāpameklē viņš vēl vairāk. Pretējā gadījumā, kā saka, pieredzējušiem līderiem var aizvērties ciet atkal tagad. Tas var aizvērt īpaši tagad, vēl pret viņu uzbrucējis Robinsons iemēt vēl 3 punktnieku. Visu laiku vajag tomēr Kristam iedot mazliet bumbu. Viņš arī kaut vai atspēlēs, bet viņš sajūtīs to bumbu, sajūtīs, ka komanda viņam uz viņu spēlē, un tas var nest rezultātu. Peners, Orgājiens un Robinsons aplaupa Žana laukuma centrā. Tiesneši nefiksē, manuprāt, piezīme laukuma centrā. Tas noved pie 3 zaudētiem punktiem. Šī piezīme būtu nākums par labu Ventspilī, jo, manuprāt, neapšaubāms noteikumu pārkāpums. Tiesneši silpa klusē, bet Loveriem tālmetiem. Par to arī norāda Roberts Štelmakers, kad bija tomēr piezīme. Tieši tāpēc arī Ventspils taisīja šo pārkāpumu laukuma centrā, lai apturētu ātro pretuzbrukumu. Nu, šeit arī, manuprāt, apšaubāms silpe. Šo caurgājienu savulaik es biju klāt, mācīja mums Nenads Trajkovičs Latvijas tolsenībā. Šos serviem tik iemīļotos mainītos soļus un kā kurā vietā tiesā. Pēc būtības Nenads Trajkovičs šo mācīja kā labu caurgājienu. Žēl, ka nerādīja atkārtojumu, bet tiešām tas ir caurgājiens, ko ļoti bieži arī izmanto. Eiropā ir īpaši. Un Eiropā ir īpaši, jā. Un pašlaik pabrīnījos, ka tiesnes Baumans. Iespējams redzēsim šīs epizodes atkārtojumu. Mūsu režisors iespējams to piedāvās, bet šeit Jānis Tims Aurgainā pret viņu noteikumu pārkāpums Puķankovam. Un Jānis Tims varēs mēst 2 soda metienus. Pēdējā mačā VTB vienotajā līgā Jānim neviena izprovocēta piezīme. Tā mēs bieži esam analizējuši tīmu, vislabākais ir tā, ka viņš ir agresīvs. Dodās uz groza apakšu, daudz izpraucētas piezīmes, daudz mēsotu metienu. Šodien arī šī ir tikai pirmā izpraucētā piezīme, un šodien Jānis ir bijis veiksmīgs uzbrukumā no spēles. Mēs redzam, kad ir saņēma tehnisko piezīmu. Un bija jāizpild 2 soda metienas, bet viņi nebija precīzi. Abus aizmet garām šoreiz tīmu, nedaudz sanarmuzējies. Publika arī uzgavilē.
savam bijušajam spēlētājam par neprecīziem sodmetieniem. Tagad Robinsons par tehnisko piezīmi sodīgi trāpa. Vēvs panāk plus 13 pēc šī sodmetiena. Izskatās, ka iepriekšējais loverī metiens ieskaitīts 2 punktu vērtībā. Tieši tā, 2 punktu metiens ir bijis loveriem. Tagad bumbu viņu rokās. Redzam, ka veido saspēli. Nē, piedāvājās Jānis Bērziņš. Nē, spēlēs viens pret viens. Lieliski individuāli izmantoja, kā teikt, izšūpoja savu pretinieku, tomēr, un tas ņem labi sanāca. Bet metiens pār Žanu Peineru, kurš tomēr ir 2-0-1, un izstiept roku, tas nav vieglas. Un Žans nospēlēja labi īstenībā, neļauj pretniekam līdz galam iemest, nu, sanāca gan sodūcis. Šis ir Roberts Loverijs savos labākajos elementos, ļoti individuāli spēcīgs, ļoti ātrs. Veikls pat vairāk nekā ātrs, ja Džeralds Robinsons ir ātrs no viena groza līdz otram, tad Loverijs varbūt tādās ziņā nav tik ātrs arī pietiekoši jaudīgs, bet tieši šis kustība veiklība ir labi, viņš uz vietas var labi izdancināt pretspēlētāju. To Loverijs arī izdarīja priekšā reizē Žan Peineru, bet atkal pirmais sodmetiens garām no pēdējiem četriem sodiņiem, vēl trāpīs tikai vienu. Redzam, atgriezies ir laukumā Barnijs. Kā tu uzskati Barnijs pagājušu sezonu, kur viņam bija liela loma, Jēkpili un Barnijs šogad Ventspilī? Vai... Es uzskatu, ka ir, protams, spēris, viņš solis augšu. Viena lieta ir tomēr spēlēt tikai LBL un BBL klubā, kurā tu tomēr esi līderis, otra lieta ir iekļauties tomēr jau Eirokausa līmeņa klubā. Un arī Eirokausā viņš tomēr bija stabils spēlētājs, otrs rezultatīvākais S4 man, viņš ir rezultatīvākais LBL, arī BBL viņam pietiekoši labs sniegums. Tā kā varbūt šajā mačā sniegums ir nestabils, bet kopumā Bārnijs ir, manuprāt, progresējis. Nu, un kā jau ierasts, leģionārs visvairāk vērtē pēc sezonas. Sezonas pēdējās spēlēs tagad, pēc play-offiem. Ko tu esi darījis sezonā, tas nav būtiski, tas viss nolikās strīpa play-offos. Kārtējās divas atlikšās bumbas uzbrukumā vēpam beidzās ar Jāņa Timbas gūto metienu. No groza apakšā esam pārlēts, viņš Bārnijs, šeit varam pārliecināties par Timbas atlētiskajām un vispār fiziskajām īpašībām. Bārnijs, kurš arī nav nekāds mazais puika, paliek Jaņos. Un Timba panāk plus 16, time-out Štelacherām. Jautrības Olibet sporta bārā. Olibet sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra skārdenē. Atkal varam redzēt uzstājoties vēl, atvainojot Ventspils komandas Karsē mēteris. Karsējs šodien ir līmenī, Kalaš. Basketbolists nedaudz atpaliek, vismaz pagaidām 16 punktu deficīts. Pirms minūtes pārtraukuma Jānis Tīma bija acīgāk stiņā par atlikušo bumbu pret Bārnību. Un palielināja rezultāts starp Tīmam 14 punktu 5 bumbas, Robinsonam 17 plus 6 bumbas plus 5 piespēles. Atkal vēl komandas līderi vēl vezumu un dar to ļoti labi. Saspēles vadītāja pozīcijā atgriezies ir Gigas. Laukumā redzēsim, kā viņš atradīs savus partnerus. Tāpat arī Bārnijs, Meijers, Vairoks un Žans Peiners. Robinsons riska iet uz pārķeršanu. Bumu pārķert neizdodās, bet Ventspils neizmanto šo īso brīdi, kad bija nelielā vairākumā 5 pret 4. Tagad Meijers sod laukumā. Šeit Jānis Tīma priekšā, Meijeram ir pārsvars. Labi nāk palīgi Artūrs Bērziņš. Un rezultātā grozs paliek neieņems. Artūrs Bērziņš, neprecīzs metiens, varēja redzēt, tomēr šeit ir spēlējis vairākas sezonas, bet nebija precīzs. Tātad Gikas ar bumbu, Bārnijs, tātad piedāvājas Vairoks. Vairoks atspēlē tālāk Meijerim, Meijers Žanim Peinerim. Un izspēlē uz tur Vairokam. Robinsons no uzsit piezīmi. Uzbrukuma praktiski pēdējās sekundēs. 2 sekundes palika līdz uzbrukuma beigām. Robinsons pārkāp noteikumus pret Akselu Vairogu. Atjauno Ventspils uzbrukuma laika līdz 14 sekundēm. Vēfam 4. Komandas piezīm 3. ceturtdaļā. Ventspilī pagaidām 2 pārkāpumi. Redzēsim, vai Ventspils spēs izmantot šo piezīm normu. Žans Peners tiek nomainīts. Žans Peners dodas pirmajā atpūtā 2. puslaikā.
Un laukumā arī VFM parādījies Mareks Meijers. Robinsonam īsā laikā vēl viena piezīme. Džeralds nevar aizrauties. Bija bez noteikuma pārkāpumiem. Atvainojot, bija viena piezīme, tagad jau trīs. Tā kā tas arī redzēsim kādu. Iespaidās tās spēles turpinājumā. Šeit redzam nevajadzīgi apķerās tiesnešu priekšā. Robinsons ap Mārtiņu Meijeru un divi sodmēti vienu Latvijas izlases centram. Tad citu parunājot par Mārtiņu Meijeru. Šodien šo sezonu tieši viņa sniegums uztrauc liela daļa Latvijas basketbola sabiedrības. Kas tavuprāt notiek šogad ar Mārtiņu? Kāpēc viņš īsti varbūt nevar uzspēlēt kā agrāk? Mārtiņam varbūt mazliet traucē tas, kad viņš nav spēlējis pie Roberta. Vai arī Roberts mazliet viņam tā kā pirmajā sezonā jau bija pie Roberta. Jā, bija, bet mazliet kaut kas viņam tur nav sastarpējā ķīmijā laikam vai kaut kas tamlīdzīgs. Jo... Viņš nejūt treneru uzticību tik ļoti. Savukārt Mārtiņš Meijers pats neizdara neko tik daudz laukumā, lai šo uzticību iekarot. Bet tas, ka viņš spēlē tvaru un viņam ir savu plusi, ka viņš var ļoti labi apskriet savu pretnieku spēlētāju ātrāk visiem aizskriet uzbrukumā. Pick and roll spēlētājs labs viņš arī. Un? Bet, redzēsim, vai tas sastās iespaidu uz viņa izredzēm tikai Eiropas čempionāta. Eiropas čempionāta sastāvā. Kandidāts viņš obligāti būs. Viņš labi ir pielicis treniņos, viņš pielicis spēle postā. Agrāk viņam nebija tik izteikti spēle postā. Viņš ir to pielicis, ir trenējies un lai tas tik turpina progresē. Tikmēr pirms brīdī Roberts Loverijs trāpīja tāmetienu, palnāk pārsvar jau līdz plus 17, un pēc tam Mareks Meijeris izcīnīja atlikušo bumbu pirmo savā mačā un piezīm Ventspilī. Ventspilī trīs komandas piezīmes. Tad trešajā ceturdaļā VFM jau piezīm norma, tagad VF atbilde. Mēs redzam, kad VFs izmanto mismaču, kad Mareks Meijers bija pret Gikas atstāt. Bet vēlāk viņi arī nokļūdījās īstenībā, neizmantoja tā, kā vajadzēja. Bet nu varēja redzēt, kad saslēdzās trīs spēlētāji uz Mareka Meijeru, un tā kā piespēle sekoja, tā bija labi izspēle. Robinsonam ceturtā no komandas deviņām kļūdām šajā mačā, tā kā Džeralds turpina kļūdīties tomēr pārāk daudz. Robinsonam ļoti daudz labu epizodu šajā mačā, bet šīs kļūdas tāpat arī piezīmes. Ļoti daudzās arī neprecīzie metieni no groza apakšas. Neļauj varbūt komandai būt vēl lielākā vadībā. Tagad atsotā atlikusī bumbu šajā mačā Robinsonam un pats jau dodās pretuzbrukumā. Pa galam neiet metieni Ventspilniekam. Tie ir brīvi metieni tomēr un viņi nevar realizēt. Tas savā zālē savos skatītājiem ir jārealizē tomēr. Nervozitāte, plus arī spiediens zināms. Kā jau analizējām puslaiks studijā, šajā spēlē tomēr ar šādiem spēlētāju resursiem. Spēlējot Ventspils olimpiskajā centrā, Ventspils tomēr ir spēles favorīts. Šodien to neizdodās parādīt. Praksē, tikmēr Robinsonam otrs nostaigāts pusminūtes laikā un treneris Mazurs ļauj viņam nedaudz atvilkt telpu uz rezervis solī. Nu, es domāju, tas bija pareizs lēmums iedot atpūsties un lai viņš atkal pēc tam ir nomierināts. Nomaina ritmu. Jā, tieši tā. Tikmēr Mārtiņš Meijers aizmet garām no ļoti labas pozīcijas. Groza apakšā atlikusī bumpi ar Artūru Bērziņu. Skatāmies, kas notiek ciņā par atlikušajām bumbām. Vefs vēl joprojām pārliecinoši dominē 36-20. Ventspils īstu statistiku ciņā zem groziem nav uzlabojusi. Tas ir tas rādītājs, kas viņus arī ir padarījis tādos iedzinējos iedzinus, un joprojām tas ir nav izlabots, un arī tikko mēs redzējām, kad atlikušo bumbu izcīna Jakal. Artūrs Strelnieks. Tālākā bumba pie Jakoviča, minūte un 25 sekundes. Laba piespēle! Artūrs Bērziņš šodien kā trešo reizi aizmet garām no labas pozīcijas. Nu var jūs šo nervostāt. Abu komandu garie met garām no labām vietām. Ļoti aktīva cīņa zem groza. Mārtiņš Meijers aizmet garām. Pats arī neizcīnīja bumbu. Ļoti dusmīgs skrien atpakaļ aizsardzībā. Tikmēr VFs ātri aplaiž bumbu pa perimetru un Artūrs Strelnieks ir precīzs no stūra. Par vēlu tomēr atskrien Mārtiņš Meijers un Strelnieks panāk jau plus 20. Jo rezultāts starpība nepieklājīgi no Ventspils perspektīvas. 45 sekundes jāspēlē trešajā ceturtdaļā. Lejas Meijers saurgājies pa labo pusi un ar sev nērto roku. Lejas Meijers samazina rezultātu starpību. Ļoti pareizi darīja. Viņš sāk sāsināt spēli. Tas ir tas, ko ir vajadzīgs. Pašlaik mēs redzējām, ka... Ventspils dažkārt spēlē ļoti akadēmiski, bet Džans Peiners uzņēmās šo sāsināšanu. Tagad Lejas Meijers to pārņēma. Vēl laiks ir paliek jau mazāk. Pēdējās 20 sekundes trešajā ceturtdaļā. Piezīmes saņem Artūrs Bērziņš. Piezīme normas 28 metrus no groza.
Artūrs Pērziņš pārkāpa noteikumus, nosūtot Troja Bārnijas uz sodmetienu līnijas. Čēnāks atgriežās laukumā, Robert Štelmakers. Pietiekoši mierīgs laukumā, apzinoties, ka jau varbūt šī spēle arī tiks zaudēta. Pirmā vieta regulārajā sezonā visticamāk paliks Ventspils rokās un galvenās cīņas starp šīm abām komandām visticamāk, bet noteikti vēl priekšā. Mēs redzējām, kad laukuma malā Nikolais Mazurs gribēja nomainīt apkaļus pēdējām sekundēm Gerald Robinson. Pagriezās, bet redzēja, ka Gerald tajā brīdī ir mediķu aprūpē. Un līdz ar to viņš laukumā pagaidām nedosies. Kā Gerald vēl noderēs 4. ceturtdaļā, nezinu, kas ar viņu noticis. Tiešām viņš vienāc ir fizioterapeita Petroņa un arī fizioterapeita Hanzena aprūpē. Bet tikmēr 15 sekundes 3. ceturtdaļā. Precīzi. Divi sodu metieni Bārnijas izpildījumā, samazina rezultāts tā piebilst mīnus 16. Jākovičs un piezīmē Gīkam. Tas nozīmē, ka bumba paliks vēfam un vēl 7 sekundes. Ceturtā piezīme arī Ventspilī redzam Robinsons tiek kārtīgi aprūpēts. Viss tās ir tos asists muskulis, droši vien kādā no caurgājieniem. Pēdējā 5 sekundes Jākovičs aiziet un met pāri Gīkas rokām un ir precīzi. Tik reizi šajā sezonā Jakovičs nav trāpījis šāds pēdējo sekundžu metiens. Gan pēc pirmās vai otrās vai trešās ceturtdaļas un šī spēle nav izņēmums. Jakovičs panāk plus 18 ar saviem pirmajiem punktiem šajā mačā pēc 3. ceturtdaļā. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara Luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra skārdenē. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Basketbols ir spēle, kurā ir jādomā, pēc tam ir jāskrien. Un, ja tu gribi labu spēlēt, tad ir jādomā ātrumā un jāskrien ātrumā. Un basketbols iemāca pret citiem izturēties, ar komandas biedriem satikt labāk ģērbtuvēs un laukumā. Basketbols iemāca palīdzēt viens otram, basketbols iemāca tik pār momentiem, kad ir grūti. Tā kā basketbolā ir līdzīgi kā dzīve daudz lietas. Mēs redzam, ka basketbolā ir daudz izglītot spēlētāji, daudz gudru spēlētāji. Mēs ticam, ka tā spēle ir domāt gudriem, disciplinētiem spēlētājiem, kas grib būt individualitātes, bet tajā pašā laikā strādāt komandā. Nu ko, 4. ceturtdaļa sākusies, un tā sākās ar Gīkas pārtvērtu bumbu. Nespēja ievadīt bumbu spēlē Loverijs un Jākovičs. Nadzīgais grieķu aizsargs savu panāk pārtvērtu bumbu 65-47, plus 18 vēpam. Bet priekšā vēl 10 minūtes Ventspilī, lai šo spēli glābu. Nu, redzējām, ka ir palikušas 10 minūtes, 18 punktu. Nu, jāsāk ļoti apņēmīgi Ventspilī, ja viņi grib kaut ko mainīt šajā spēlē. Pirmā, otrā puslaika sākumā bija 8-0 izrāviens. Un bija laiks, kad izskatījās, ka viņi varbūt to spēli jau noķers. Bet, diemžēl, atkal kļūdas uzbrukumā un aizsardzībā noved pie tā, ka atkal ir mīnus 18. Ventspils tika pat līdz mīnus 7. Tiešām 8-0 šādi viņi iesāk 3. ceturtdaļu, bet beigās pamanījām zaudēt ar 16-19. Līdz ar to atlikušajā laikā bija 8-19. Ļoti daudz kļūdas aizsardzībā, kā jau tu minēji, Māri. Ļoti daudz neatbloķēti pretinieki. Atlikušajās bumbās vēpam ir milzu pārsvars. 23-37. Arī vairākas reizes tiek atstāt brīvu pret spēlētāju. Tas pats Robinsons arī Jakoviča pēdējais metiens sadodēt beigās diezgan brīvs. Un tā rezultātā tieši Ventspils aizsardzība, kas parasti ir uzdevuma augstumos šodien, īsti neatbilst Ventspils klubam, Ventspils kluba līmenim, un tāpēc arī ir šāda starpība. Pēdējais cesvainiešu Jakoviča metiens pār Gīkas rokām, tomēr es uzskatu, ir
Tā ir pirmkārt individuāla meistarība no Jakoviča puses, otrkārt Grikas ir 1,83 m, un tas nav un diezgan īsām rokām, un līdz ar to Ingus to metienu met diezgan pārliecinoši, jo zināja, ka neviens viņu tik klāt. Grāntā tikmēr piezīmē Mareks Meijers savāca savu trešo atlikušo bumbu šajā mačā. Un Vēvs varēs doties uzbrukumā palielināt pārsvaru. Minūte aizritējusi 4. ceturtajā, rezultāts nav izmainījies. Tagad Jakovičs noliek pa vietām savus partnerus. Redzam, ka pa 4. numuru tiek iespēlēts Mareks Meijers. Un pa 3. Tīma. Un tieši to arī viņi izmanto, kad groza apakšā Meijers iespēlē groza apakšā Tīmam. Ja Tīma spēlē pa 3. numuru, tad Aldars Latvijas basketbola līgā īsti nezinu, kurā komandā trešais numurs var nosekt viņu, spēlē groza apakšā un redzējām Janičēnokam arī liels problēmas. Tīmi liek lietā savu spēku, augumu, lēcienu un 2 punktu vēl Jānim. Tad redzējām Kristaps Janičēnoks atkārto vēlreiz savu gājienu, šoreiz tiesneši vilpi klusēja. Kaut gan šitas izleciens bija daudz, varētu teikt, aizdomīgāks, bet viņš bija tomēr vienā ritmā un tiemžēl viņš nebija precīzs. Tam piezīme, lai es mēram apturot Loveri un Vēf ātro pretuzbrukumu. Uz 2 minūtu nospēlēt. Vēfiešu vērtu savu kombināciju. Meijeris. Atkal Jānis Tīma noliek pa vietām savu spēlētājs. Strādot varbūt, ko uz viņu var nospēlēt, bet tagad Bārnijs ir pret Tīmu. Protams, ka pret Bārniju nav vairs tik vienkārši. Jāni var nospēlēt ar muguru pret grozu, kā varbūt pret Janičēnu. Bet turpinās! Ventspils salīdzinošās problēmas, atlikušo bumbu savākšanā, šoreiz talkā nāk VF piezīme. Nu, 4. Piezīme saņem Andžejs Pasečņiks, un tā ir viņam 4. Un nekavējoties viņš tiek nomainīts laukumā Arturs Bērziņš. Gīkas saspēles vadītāja pozīcijā, diriģē Ventspilnieki izspēli, Bārnijs saņem bumbu, Buķankovs, Bārnijs, Meijers, Janičēnoks un Gīkas laukumā Ventspilī VFam. Jakovičs, Loverijs, Tīma, Meijers un Arturs Bērziņš. Arturs pa 5. Meijers pa 4. No, Jānis Tīma pa 3. Loverijs un Jakovičs 2. Saspēles vadītāji abās aizsarga pozīcijās. Vēl viena kļūda Ventspilī, skatāmies protokolā. Ventspilī 16 kļūdas, VFam 11. Tas tomēr arī atstāja iespaidu uz spēles gaidu. Tā tas ir. Un, jo 16 kļūdas priekš tādas komandas, kas ir, tomēr es uzskatu, saspēlēt ir pa daudz. Loverijs 1-1 pret Janičēnoku iet garām un precīzi. Redzam, ir noteikti uzstādījums spēlēt cauri Kristapsu. Pārāk bieži tas ir atkārtojies šajā mačā. Neticu, ka spēlētāji tā paši ļoti labi ir sapratušies. Plus Kristapam jau ir 3 piezīmes. Tur arī cenšas Vēvs izmantot, lai Kristaps varbūt 4. Un pat arī beigās 5. Reizi pārkāpt noteikumu. Beidzot. Mārtiņš Meijers pēc labas Gīkas piespēles gūst 2 punktus un 20 punktu starpību. Beidzot trāp arī Meijers groza apakšā vairākās epizodēs. Viņš no soda laukuma nebija precīzs, bet tagad spēja trāpīt. Loverijs pret Gīkas spēlēs 1-1 no Meijers. Redzam ļoti pragmatiski panākuši plus 20. Spēlē vienkārši uz kādu savu spēcīgāko spēlētāju 1-1. Īpaši nekombinē. Tādā ziņā limitē kļūdu skaitu un nonāk līdz metienam. Šoreiz metiens nav precīzs. Šāds spēles stils, tāda akadēmiska gara spēle. Ne pārāk akadēmiska, bet tāda garas izspēles, protams, nāk par labu VFM spēles, laiks tiek ievērojami dedzināts. Tieši tā, viņi dedzina. Tur viena recepta ir spēlēt pēc iespējas ilgāk un pēc tam viens pret viens sāsināt, centies uz kādu neuzmanības kļūdu. Tad kāds pretnieks spēlētājs netiek nosakt, ieskriet kādā backdoorā varbūt. Un diezgan vienkārši viņiem viens uzdevums ir jānotur. Jānotur vienalga kāds pārsvars, lai izcīnītu uzvaru. Esam atkārtojumā atkal ne tas vieglākais metiens Loveriem. Jāzīst, šodien vēpiešiem krīt šādi traki metieni. Atrēsimies Jāni Bērziņu. Divreiz Loverī šādi ir trāpījis. Tā kā Kristaps varbūt tam tik slikti nenospēlē aizsardzībā, cik nepaveicās. Un tādi viedok, ka Loverīs šādi metieni spēja trāpīt. Kristaps lielis caur gājienā, 2 punkti. Turpina vienīgais pa īstam tā kārtīgi līdz garoza apakšai iet garām. Tas pietrūkst pārējai Ventspils komandai. Redzam, ka VF to biežāk izmanto, iet agresīvi caurgājienā. Tagad Jakoviča bumba atspēlēja Arturam Bērziņam, un metiens nav precīzs. Jāsaka godīgi, Arturs Matējs šodien no distances ir ļoti neprecīzs. Vispār visu sezonu īsti Arturs nevar trāpīt. Ja būsim precīzi, tad viņam 2 punktnieki šodien 0-7 Arturam Bērziņam. Tālmetien viens no 2, viens no 9 no spēles Arturam Bērziņam.
Mārtiņš Mejers tikmēr samazina rezultātu starpību līdz mīnus 16. Par Artūru Bērziņu šo sezonu un par pārējo jau pēc minūtes pārtraukumu. Skaista. Moderna. Droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Vairāk prieka. Olibet sporta bārā. Olibet sporta bārs. Vieta, kur satiekas sports un izklaide. Pirms minūtes pārtraukuma redzam, kā Mārtiņš Mejers guva vēl divus punktus. Ventspils komandai un 16 punktu deficīts. 6 minūtes, viss vēl ir iespējams. Kopā Mārtiņam Mejeram šodien. 13 punktu un 4 punktu, cik nemanot kaut kā. Likās, ka Mārtiņš ļoti daudz met garām, bet jau ir 13 punktu, rezultīvākais savā komandā. Nu, priecāt VFM 17 Robinsonam, kurš tad ilgāk laika nav bijis laukumā un šobrīd pat neatrodās uz VFM komandas rezervis soliņu. Mūsu speciāla korespondente Katrīna ir devusies noskaidrot, kas īsti ir ar Džeraldu un vēlāk paziņosim, vai Džeralds atgriezīsies šodien laukumā. Nu, jāpilst, priecē tas, kad Mārtiņš Mejers turpina cīnīties, turpina atdraudēt grozu un varbūt, ka ir kaut kāda iespēja maza, ka var salauzt to spēli, tad viņš to cenšas izmantot. Un, nu, pastīsimies, kā tas turpināsies atlikušajās 5,5 minūtēs. Lējas Mejers, pick and roll sadarbība ar Mejeru. Brālēni, Lējas Mejers un Mejers devās pick and roll sadarbībā, bet tagad jau atkal būtu pie Mārtiņa. Uzbrukuma laiks iet beigām. Peiners Sorgājens aizmet garām no labas pozīcijas, bet Puķankovs labi pasit bumbu partneriem. Mārtiņš Mejers izmet pustālo metienu. Viņa arsenālā šis metiens ir pietiekoši stabils. Tas bija viņa metiens. Bija ļoti, tā ir viņa vieta, no kur viņš parasti viņš iemet arī. Nu, šoreiz, diemžēl, netrāpīja. Arlēdus to bumbu, kā redzams, VF komanda divatā viņu paņēma un Roberts Laurijs izcīnīja viņu. Tīma no tālās distances nav precīzi. Pēdējā laikā VF-ieši aizraujās ļoti daudz ar metieniem no perimetra, un tas nedod rezultātu. Bet minūte ir pagājusi vēl no spēles laika, un VF-am tas ir pats galvenais. Informācija no VF novetnes pienākus, ka Robinsonam ir sastiepts nedaudz savilgts. Aizmugurējais augšstilp muskuls, tā saucamais hamstrings. Un šobrīd nav skaidrs, vai Robinsons varēs šodien atgriezties laukumā, un cicināk pēc spēles arī būs diagnoze, cik nopietni tas ir. Tā kā VF-am vēl problēmas ar kadriem. Vēl viens savainots spēlētājs Lazaretēts. Nu, redzēs. Robinsonu VF īsti nevar, manuprāt, atļauties pazaudēt. Redzam, kad laukumā atgriežās Pasečniks, viņš nomaina Artūru Bērziņu. Nu, redzēsim, Pasečniks ir pašlaik ar 4 piezīmēm, vai to izmantos Ventspils. Jo skaidrs, ka spēlētājs ar 4 piezīmēm mazāk varbūt agresīvs, aktīvs, piedalīties aizsardzībā. Peiners met no tālās distances nav precīzs. Manuprāt, Ventspilī jāturpina spiest uz grozu apakšu, tomēr ir pārsvars. Mejers šodien ir veiksmīgs uzbrukumā. Es pat teiktu, nespiest, bet iespēlēt bumbu iekšā un no turienes jau centies varbūt arī izmest kādu tālmetienu vai atkal iespēlēt mest no groza apakšu. Bērziņš no pustālās distances precīzi. Jans Bērziņš iesāka ļoti labi ar 9 punktiem un tagad svarīgā brīdī realizē pustālo, panākot plus 18. Robertam Stelmacheram jau sāk trūkt laiks, bet minūtes pārtraukumi vēl ir. Best for Sport TV piedāvā Jānis Tīmma un Bef Rīga, Žanis Peiners un Ventspils, Kaspars Kambala un Barons Kvartāls, Rinalds Sirsniņš un Jēkabpils, Mareks Jurevičus un Liepāja Triobet, Kristaps Tārgais un Valmiera, Edgars Jeromānaus un Jūrmala Fēniks, Kristaps Pļaunieks un Jelgava, Edgars Puiķis un Saldus, Renārs Magone un Latvijas Universitāte. Skaties aizraujošāko Latvijas nacionālo čempionātu – Alderis Latvijas basketbola līgu – kanālā Best for Sport TV.
Atgriežamies Ventspils olimpiskajā centrā. Karsē mētens turpina uzstāties un pēc maz mirklīšu laukumā atgriezīsies arī spēles galvenie aktieri. 4 minūtes 14 sekundes jāspēlē, 18 punktu pārsvars Vefam. Iespējams, ka šodien arī Džeralds Robinsons vairs nebūs nepieciešams, bet sezonas turpinājumā noteikti. Vefs Vefam būs ļoti grūti kompensēt savu rezultīvākā spēlētāju un neapšaubām uzbrukuma līdera. Prombūtni, ja tāda būs, vēl nav zināms, cik nopietni ir savilgs šis aizmugrējais augšstilgu muskulis. Bet nu, tagad atgriežamies pie notikumiem laukumā. Ventspilīs, Gikas, Peiners, Vairoks, Buķankovs un Janičēnoks. Vefam pasešņis, kurš tagad skaisti bloķē. Gikas caurgājien, Jakovičs, Tīma, Loverīs un Jānis Bērziņš. Redzējām, kad Roberts Telmkars izmantoja minūtes pārtraukumu, lai varbūt vēlreiz tās sapurinātu uz pēdējo izrāvienu. Un viņam vēl viena minūte paliek, ja nepieciešams gadiem jau ko paņem. Šeit atkal redzējām, kad viens pret vienu nospēlēja Jānis Tīma pret Buķenkovu. Jānis pārdzīvo grozā apakšā, un tas bija viņa metiens šādi jāmet grozā. Un šeit esam atkārtojumā. Andžej Pasečņik talants, 2,17 cm augums, plus vēl garas rokas. Nu tik viegli pārmest pāri brīvības piemineklim. Un redzam, kad Vef laiž Gikas spēlēt cauri, iet un pašam realizēt mestos metiens un piesedz, pēc iespējas piesedz pārējos iespējas, kur var piespēlēt. Un tā mēs redzam, ka Gikas tos metienus realizē vai nerealizē ar grūtību. Īpaši grūtiņam ir pret Andžeju Pasečņiku, kurš ir divas reizes garāks par viņu izniepjot rokas. Jā, tieši tā. Piezīm Ventspilī aizsardzībā, Ventspilniekiem komandas piezīm norma komandai. Vefam arī 4 piezīmes, 3 minūtes 38 sekundes jāspēlē. Bumi ievadīt spēlē, tā pie Bērziņa, tagad Ingus Jakovičs, bērt tā saucamā astotnieku rīdzinieku, beigās pikenrols augšā, Loverīs caurgājienā. Bet vēl paliek laiks, lai nospēlētu pēdējo reizi viens pret vairogu. Dancin viņš Akseli, un tas viss beidzās ar nestu bumbu. Brāķis driblā. Tā arī bija mazliet viņš pārcentās. Iepriekšējās reizes viņš to izdarīja ļoti ātri. Šoreiz bija mazliet soļs, pa daudz bija pārnesot bumbu no vienas rokas uz otru. Bet laiks tika diezgan daudz atkal nodedzināts, tā kā nav viņam daudz ko pārdzīvot. Janičēnoks labi mājkustīt, dodās groza apakšu un piezīme Jānim Bērziņam. Jānis pacēlis roku un sakos divus otmetienu Kristapam. Janičēnoks šodien diezgan labi noturēts. 5 punkti tikai šeit. Redzam, kā Peiners atdod piespēlu Kristapam. Labi mājkustību caurgājiens un šeit ir piezīme no aizmugures Jānim Bērziņam. Kristaps Janičēnoks uz sodu metienu līnijas. Divu metienu. Pirmais nav precīzs, redzam, Kristaps ir arī sanarmuzējies šādā ziņā. Kā nekā, liels deficīts. Un jāspēlē vairs tikai nedaudz vairāk kā 3 minūtes. Otrais sodu metiens grozā. Paliek 17 punkti, 3 minūtes 14 sekundes. Ja būsim precīzi, un bumba vefam. Ļoti neapmienāts no laukuma iet malā Akselis Vairoks. Ilgi runāja ar tiesnes, kaut ko stāstīja, centās kaut ko pārliecināt, bet nu redzam, ka tas neko nelīdzēja. Un viņš tiek nomainīts Kristaps Kambergs laukumā. Jānis Bērziņš, tālāk Jānis Tīma, Jakovičs. Diriģē VF uzbrukumu, nesteidzās nekur rīdznieku un pareiz dara viņiem. Nav kur skriet, laiks strādā viņa labā. Viņi pat var atļauties neizmest pa grozu atlikušajās 3 minūtēs. Pietiek, jā. 7-8 reizes iztecēs 24 sekundes uzbrukumā. Nu, Džerais Grants neuzpirkās uz Jāņa Tīmas dažādiem dribla trikiem un pacietīgi strādāja kājās un beigās arī izlēks ar paceltu roku. Jāņa metiens bija pagalam neveiksmīgs. Grants Peiners saurgājiens. Skolēms ar kreiso roku! Ja šo spēli neizdosies uzvarēt Ventspilī, tad vismaz šī epizode noteikti sildīs Ventspilnieku fanu sirds. Nu, fantastiska epizode. Es gribu uzteikt šodien Žanu Peineru, viņam 10 punktu. Ja kāds spēlētājs var savu pretinieku mismeču apspēlēt viens pret viens, tad tas ir Žanis Peiners. Jo basketbols mārkāt ļoti labi zina, sākās ar spēli viens pret viens. Pāriem Ventspilniekiem šodien šajā ziņā ir liels problēmas. Bet Žanis katreiz, kā dodās saurgājienā, tā praktiski vienmēr ir rezultāts. Tam visam seko Gīkas Stalvetiens un paliek tikai mīnus 12 vēp savā elementā. Atkal, zinām, intrigu parādās, bet šeit no kreisās kājas atperoties. Ar kreiso roku danks nedaudz pāri Andžejam Pasečņikam.
vienu no skaistākajiem, ja ne pats skaistākā epizodu šo zonu, Aldars Latvijas basketbolīgā. Nav daudz spēlētāju, kas tā var izpildīt. Tur redzam, ka Žants vienu... Nē, ar to roku, atsproties tikai no vienas kājas. Žants Pēneš tomēr ir unikāls spēlētājs savā ziņā Latvijas basketbolā. Jā, nu mēs redzam, palikuši 2 minūtes un 12 punkti. Jautājums ir, vai šis varētu būt Kristapa Janičēno klājas tagad, zinot iepriekšās reizes? Noteikti, ka Kristapam ir jāuzņemās iniciatīvu, kuram gan citam, bet domāju, Žants arī var goties turpinātoties caurgainos. Kristapam jāgaida savus metiens. Šajā minūtē Ventspils 6 punkts atspēlē no 18. Vai atlikušajās divās arī izdosies atspēlēt vidēji 6 punkts minūtē? Ja jā, tad spēle vēl ir glābjama. Mēs redzam, ka Robertam Štelmakaram vēl paliek 1 minūtes pārtraukums. Tā kā, ja spēlē būs nepieciešams taktisks risinājums kā minūtes pārtraukums, tad iespējams, kad arī tas būs noderīgi. Bet līdz tam ir jāpievelk vismaz 5-6 punktu attālumā. Šo danku var iesūtīt Nacionālajā basketbola asociācijā. Iespējams, Žan Pēner uzaicinās uz nākamā gada danku konkursu. Mēs, protams, nedaudz pajokoju. NBA, danku konkursā piedzīvies tikai NBA spēlētāji, bet nu patiešām ļoti iespaidīgs in-game danks, ir spēles danks Žaņa izpildījumā, bet šeit pēdējās 2 minūtes atlikušas šajā cīņā. Vēfam plus 12 un bumba arī viņa rīcībā. Redzējām, ka sākumā Ventspilnieki centējās presingot, centās arī trepot, bet tas neizdevās un tālāk jau ir ļoti, ļoti elementāri recepts spēlēt līdz beigām. Un šeit Andžejs Pasečnieks dominē. Pirs Ventspilnieku groziem liek lietā savus garās rokas un savu slaido augumu bez variantiem Ventspilī, bez centriem šoreiz apturēt Pasečnieku grozā apakšu. Roberts Šilmakars pieprasīja 3 sekundes, lai fiksē, bet tas neizdevās. Un redzam, Gikas iemet otro 3 punktnieku pēc kārtas jau. Citi ir viņam pirmie 6 punkti šajā mačā, tā kā kopumā Ventspilnieks ar viņu tika labi galā, bet pēdējā minūtē Gikas var trāpīt. Jā, tieši tā spēles, visas spēles garumā viņš bija diezgan neprecīs un šos divus tālumtienus viņš ir realizējis, bet nu, izskatās, ka spēle tomēr jau ir beigusies un tie 6 punkti viņam tikai statistikā, bet neko vairāk spēle tas neiespaidoja. Kā jau teicu, Venš var atļauties arī neizmest pa grozu. Katras 24 nodedzinātās sekundes nāk rīzniekiem par labu atkal. Varbūt arī jā, netik līdz metienam Rīga, bet ko tas dod? To, ka nu izesēs 24 sekundes, otrs pretnieks nevar ievadīt ātro uzbrukumu. Tam Gikas uzreiz sasteic vēl vienu metienu, šoreiz tas nav precīzs. Un cīņā par atlakšo bumju Jānis Bērziņš diezgan viegli pārlēc Kristapa Janičēnoku. Un jāpiekrīt tev, Māri, šī spēle ir beigusies tādā ziņā, ka uzvarētājs ir skaidrs. Vēp revanšēsies par zaudējumu Bauskā. Jautājums ir tikai ar kādu rezultātu starpību. Uz to brīdi redzam, kad Veps Kristaps Janičēnoks uzsit piezīmi uz Robertu Lourī, kuram būs jādodās uz sodu metienu līnijas. Roberts Lourīs nerealizē pirmo sodu metienu, palikuši 47 sekundes un rezultāts ir plus 11 Vepam. Paskatīsimies, vai jo projām Ventspils ātri uzbruks vai turpinās jau spēlēt lēnām tādējādi jau vairs reāli necīnoties par uzvaru. Bet redzam, kad Veps joprojām cenšas mazliet presingot. Vēl joprojām atrodās spēku viņiem par to. Ātri kombinācija izspēlē tiek uz Janičēnoku. Janičēnoks iet garām. Atspēlē Žanim Pēneram. Un Roberts Lourīs nobloķē metienu sākumā viņš domāja, ka tā ir piezīme, bet ne. Tiesnesis Mārtis Sinkevičs parāda, kad būs out, un Ventspilī paliek 12 sekundes uzbrukumu. Bumba tiek iespēlēta Žanim Pēnerim, kurš centās postā, bet ļoti agresīvi pret viņu nospēlē Roberts Lourīs. Tādējādi uzsitot piezīmi. Mazliet sāpīgi sasitās Žanis un dosies tagad uz soda metienu līniju. Neliela apstrieda veids VF spēlētāji, ka visticamāk kā ātri pāriet Ventspils presingu. Žans iemet pirmo sodu metienu, rezultāti tādējādi samazinot 64-74.
Otrais metiens arī ir precīzs. Redzam, ka Ventspils ir gatava presingot un trepot. Pielietoja presingu arī trepot. Un bumba no Kamberga izlido autā. Bumba ievadīs web spēlētājs Jānis Timma. Bumba iespēlēja Jānim Bērziņam. Viņš iet pāri, atkal presingo. Tālāk jau Lovrijs pārskien pāri laukumam un jau visu laiku nemitīgi Ventspilnieki cenšos trepot līdz piespiež Artūru Strēlnieku, piespiež kļūdīties. Un ir tiesnēs Baumans fiksēt nosteigāk. Pēdējo minūtes pārtraukumu izmanto Roberts Štelmakers un Ventspils. Atgriezīsimies pēc reklāmas pauzes. This is Jeray Grant. Come out to the LBL All-Star Game in Ventspils, February 21st. Jauna, pilnveidota garša, ekskluzīva recepte un pašas izmeklētākās sastāvdaļas. Aldara luksus. Tagad arī jaunā pintes izmēra skārdenē. Tiekamies Zaigas spēlē 21. Februārī Ventspilī. Esam atpakaļ pēc minūtes pārtraukuma. Uz laiki palikuši 19,1 sekundi. Ar bums būs Ventspils basketbolis. Notiek ilgs sapulcs pie Ventspils soliņa. Un pirmais pie bumbas dodās grieķu leģionārs Gikas. Redzēsim, kāda taktika, ko būs sarunājuši minūtes pārtraukumā. Iespēlē bumbu Žanim Pēneram. Pēners Jani Čenokam. Jani Čenok 3.0 metiens. Jā, precīz. 14 sekundes un mīnus 7 jau. Atkal aktīvs presings. Laurijs ar bumbu. Iespēlē Janim Bērziņam. Jānis Bērziņš pār laukumu centram. Mareks Mejers ar bumbu. Un aktīvi tā 10 sekundes. Nu, izskatās, ka Ventspils vairs sodu nestīs. Nē, tomēr uzsit. 2,9 sekundes līdz beigām. Džerais Grams uzsit sodu Jānim Bērziņam, kuram ir jādodās uz sodu metienu līnijas. Jāatzīst, šī spēle, ļoti veiksmīga spēle, ir aizdījis Jānis Bērziņš. Viņš jau būs 11 punktus un tāda ir iespēja vēl papildināt ar diviem. Pēc spēles arī Karīna viņu nointervēs, tā kā būs iespēja dzirdēt viņa viedokli, kā šī spēle ir norisinājusies un kā viņš pats jūtās. Un izskatās, ka viņš ir atgūst tādu pārliecību. Tātad pēdējā izspēle. Tim vēl pārķer bumbu un spēles rezultāts spēle ir beigusies. Rezultāts 75-67 uzvara VF Rīgu. Rezultatīvākie VF komandas sastāvā ir Džeralds Robinsons ar 17, Jānis Tīma ar 16, Jānis Bērziņš ar 12 punktiem un Roberts Laurijs ar 12 punktiem. Ventspilī rezultatīvākie Žans Peiners 14 punkti, Mārtiņš Mejers 13 un tas arī no Ventspils puses tie arī viss, kas varēja bija pamanāk. Nu, protams, arī Jani Čenok 9 punktu, ko viņš guva otrajā puslaikā. Jāatzīst, ka mazliet bija pievilkt uz spēles beigām. Ventspils palaboja savu atstatumu atlikošajās bumbās. Un līdz ar to kopējais atlikušo bumbu skaits ir 33 Ventspilī un F 45. Tātad atgriežamies tagad pievēršamies Katrīnai. Ar mani kopā ar Jānis Bērziņš. Tev, Jāni, šodien 12 punkti. Kā tu vērtē kopumā šo spēli? Es domāju, ka nocīnījāmies ļoti labi. Varbūt beigās nedaudz mēģinājām jau vilkt spēli un tāpēc atļāvām
piekļūt klāt, tā var teikt. Un, bet es domāju, ka mēs labi nocīnījāmies, pat tāpēc, ka mums nebija arī divi garie. Un, gan Ārturs Bērziņš, gan Andžejs ļoti labi aizvietoja un cepur nost. Runājot par tiem diviem garajiem, jums nebija viņu, bet vienalga, jums bija pārsā jūsu atlētkošās bumbas bija. Un tās bija treneru uzdevums, kad iet arī visiem mazajiem cīnīties pēc bumbām, jo tomēr viņiem auguma pārsvars centra pozīcijās bija, un tāpēc mums bija jāpalīdz viņiem. Kā vērtē pats savu sniegumu šodien? Es jau uzskatu, ka tie ir normāli bija, jo salīdzinot citām spēlēm, garš kaut kādi ir jāsajūt, un tad tikai uz priekšu būs. Ļoti laba aizsardzība šodien Ventspils. Neguva pat 70 punktus. Varbūt tas bija uzdevums tāds tieši aizsardzība vai vairāk bija uzbrukums šodien? Nē, nu, tā kā es teicu, mums bija ierobežota gariem, tāpēc mēs spēlējām tieši ar mazāku sastāvu. Jānis spēlēja timpa 4 un tāpēc mēs varbūt bijām kustīgāk un tāpēc arī agresīvāk aizsardzība. Kas notika ar Robinsonu? Viņš pazuda kaut kur ceturtdaļā? Es īsti nemācēšu teikt kaut kas varbūt sarāva kaut kādu muskulu, vai, bet es domāju nekas nopietnis, jo smaidīgs aizgāja projām un domāju, būs viss kārtībā. Nu, apsveicu tevi ar uzvaru. Atā. Hi, I'm Troy Barnes and you're watching Alderas LBL on Best 4 Sport TV. Spēles beigās Vefs uzvar ar 75-67, lai arī ceturto ceturtdaļu Ventspils uzvarēja ar 20-10, bet izlietais ūdens jau bija tik daudz, ka sasmelt to līdz galam neizdevās. Tavs galvenais secinājums pēc šīs spēles? Pirmie secinājumi tādi, kad mēs redzējām, cik basketbolā ir svarīgas atlikušās bumbas, jo, ja mēs pastāmies, Ventspils 3 punktu metieni ir perfekti, no 8 3 punktu metieni no 15, kas ir ļoti augsts procents, bet spēles beigas rezultāts liecina par to, ka Vefs vinnēja. Un šeit ir jāpiebilst, ka tieši, kā tu teici, spēles sākumā izlieta ūdeni nevarēja sasmelt, kaut arī beigās viņi pietuvojās arī bumbās, nolīdzinājās arī kļūdās, bet pārāk daudz tika zaudēts spēles sākumā, tieši uz nedoskaņošanos. Tātad atlikušās bumbas zaudēts ar 33-45, tiešām Vefspēdien bija atlikušās bumbas plus 17, plus 18, tā kā beigās varbūt šī starpība samazināta. Un vēl viena lieta. Basketbolā pats svarīgākais ir tas, uzvar tā komanda, kas labāk trāp metiens, vairāk bumbas iemet grozā. Ventspils savā laukumā divpunktnieki 15 no 45. Ar to, ka viņiem ir auguma, bija šodien bija pārsvars groza apakšā, bija divi centri pret vienu pašu jauno pasečniku un bieži vien spēlē bez Andžeja VF komanda. Andžejam šodien ir ļoti labs mačs, 20 minūtes nospēlē 8 punkti, 8 bumbas, 2 bloķēti metieni. Bet redzam, ka Ventspils nespēja to izmantot, un šeit parādās komandas aizsardzība. Ļoti labi Vefs viens otram palīdzēja, ļoti labi savilkās, un arī atlikušās bumbas tomēr savāca Vefs komanda. Tā kā Ventspils ar to, ka viņiem bija pārsvars, ļoti vāja realizēt divu punktu metienus. Kopumā, rezumējot, man tāda lieta liekas, ka šis zaudējums savā ziņā kaut kur var nākt par labu arī Ventspilī. Ja Ventspilnieki varbūt bija nedaudz kaut kur jau aizlidojuši, kad viņi ir pārliecinoši labākā komanda varbūt Latvijā vai numur viens pēc šīs uzvaras izbraukumā Bauskā, tad šis zaudējums varētu būt tāds acu atvēršanai, kad pret VF komandu būs jānospēlē no pirmās minūtes līdz pēdējai maksimāli labākais sniegums, tikai tad Ventspilī ir varianti. Galvenās cīņas tomēr būs priekšā, un ja nenotiks kā zilbējuma, tad Ventspils tāpat uzvarēs regulārajā sezonā, un arī šeit, Ventspils Olimpiskajā centrā, kad sāksies pieņemsim fināla sēriju vai redzēs, kurā vietā tur Vefs paliks, bet nu, pēc šīs uzvaras izskatās, ka tikai finālā var tikt ar šīs abas komandas, ka jau no pirmās minūtes Ventspilī būs jārāda labākā spēle, vienalga kādā sastāvā būs Vefs, arī bez Robinsona viņa pietiekoši labā spēlē. Tieši tā jau laicīgs zaudējums sezonas kaut kur izskaņā kādā citā brīdī ir diezgan varbūt pamācošs. Un, protams, ka tā uzvaras, 7 uzvaras sērija, sākot arī no Ventspils par uzvaru par Vefu Bauskā, viņa varbūt kaut kādā brīdī iemidzināja. Ja ne treneris, bet no spēlētājiem kaut kādā zemapziņā. Šīs ziņas nav fouls, nav zaķis. Tas viss tomēr sumējās, un es domāju, šis būs tāda laba pamošanās, augsta duša,
Nu, labi, kad tas nenotiek kādā BBL play-offā vai pasargdies kādā finālā, kādā fināla sērijā. Tā kā es domāju, tas būs ļoti pamācoši. Vēl ko varētu piebilst, ļoti grēkoja šodien divpunktu metienos Aksels Vairoks, 1-8 un Mārtiņš Meijers, 5-12. Mēs redzējām, beigās viņš tos metienus samet, tā kad spēles laikā tur bija arī ļoti graujoši, var kādā 8-1 vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, pret šādu tomēr augumu pārsvaru to vajadzēja labāk realizēt, bet tas arī šie neprecīzie metieni tomēr ir arī VF aizsardzības nopelns. Neapšaubām jāuzteic šodien VF aizsardzību. Runājot par VF-iešiem, šodien izcīnīta uzvara, kas praktiski nodrošina VF-am otro, trešo vietu. Skaidrs, ka viņi nebūs šobrīd zemāk par trešo vietu, tas ir ļoti labi. Regulāra sezonas kopvērtējumā, bet zaudējums varētu būt vēl lielāks. Džeralds Robinsons satika viņu pašās spēles beigās, viņa acīs bija teju asaras, ļoti pārdzīvoja viņš par savainojumu. Es prasīju, how are you, man, kā tev iet? Viss labi, viņš saka, redzēšu rītā. Cik nopietns prasīja, viņš teica, rītā redzēs. Tā kā spēlētājs jau pats jūt ļoti bieži, vai savainojums ir traks, vai netika nopietns. Nu, pēc Robinsona sejas izteiksmes tajās, ka nav pārāk labi. Tā kā, protams, ka Vefs var palikt uz mēnesi bez Robinsona, bet VTB vienotajā līgā tad būs vēl grūtāk cīnīties par izslēgšanas mačiem. Bet uz izšķirošiem mačiem LBL Robinsons būs ļoti vajadzīgs. Nu, leģionāriem ļoti bieži ir tas, kad spēle beidzās, ir seja tāda, kad viņš nevar saprast, kas ir noticis, plus vēl jauni spēlētāji. Kaut kādas traumas iepriekš tādas varbūt nav bijušas, un tad viņiem ir mazākais sastums ir reiz, varbūt jau vai sastiepums liekas, ka jau viss, ka viņš uz doto brīdi sāp. Tā kā nestrepsim kārsu, gaidīsim izmeklēšanas rezultātus, ko tie vēstīs, kas tad īsti ar Robinsonu noticis. Tieši tā, es domāju, ka tur, ja, domāju, ka varētu parādīs visu izmeklējumu, un tad tikai varēs spriest, cik daudz tas ir. Par spīt savainojumu Džeraldam kārtēs lieliskais mačs, 17 punktu, 8 bumbas, 5 piespēles, 3 pārtvertas bumbas, ties arī 5 kļūdes, bet tas viss nospēlētās 25 minūtēs pēdējā ceturtajā viņš faktiski laukumā nebija. Jāuzteic arī Jānis Tīma, 16 punktu, 5 bumbas, 12 punktu Jānim Bērziņam, kura vieno labākajām spēlēm, 12 punktu arī Loveriem. Pārējie VF spēlētāji parādīja, ka ir īsti cīnītāji, ļoti vispusīgi spēlētāji, var rotēt pa pozīcijām visi. Jakoviņš Loverijs pa 1-2, Tīma no 2-4, Meijers no 3-5, Jānis Bērziņš no 2-4, visi spēlētāji var ļoti nospēlēt kad, kā kurā brīdī vajag, un šāds vispusīgs basketbols nav parocīgs jebkuram pretinim. Vēl gribēju pateikt man, kā izlašu direktoram, tad tieši sekoja līdz vairāk tieši izlašu spēlētājiem. Nu, turētu redzēt Janis Čenoks 9 punkti no Ventspils, kur ir viens no līderiem. Kristapam šodien nebija labs spēlētājs. No 9 punktiem 5 bija pēdējā minūte. Jā, bet es domāju, tur mazliet arī vēl joprojām kaut kur viņam jāatrod savu spēli īpaši sākumā. Kaut kas jāprunājas ar saviem saspēles vadītājiem, jāprunājas ar Žani. Jāprunājās ar Gikas. Jā, nevar būt tā, ka Kristaps trāp tālmetiem un tad četras uzbrukumas nepieskarās bumbai. Tieši tā. Tātad Žans Beiners, kurš arī kā kandidātiem redzam 14 punktu, Mārtiņš Meijers 13 punktu, no VF, Jānis Tims 16 punktu, tālāk mēs varam Bērziņiem 12, jā. Mareks Meijers 13 minūtes, viens metiens pa grozu, divas bumbas, divas piespēles. Kaut kur pietrūkst agresitāte, kaut kur nav ticība. Kaut kur es redzu, ka viņš nespēlē mazliet savā pozīcijā, kurā viņam vajadzētu vairāk spēlēt. Varbūt, ka viņam varētu vajadzēt arī pa trešo. Varbūt, ka vairāk vajadzētu viņam spēlēt pa trešo numuru. Bet tieši pamanāt... šīs dienas rotācijas, kad iztrūk garie, Marekam bija jāiet groz apakšā un trešā numura pozīcija aizpildīt citu spēlētāju. Vēl šodien es gribētu uzsvērt, ka VF šodien uzvarēja, varētu teikt, ar Ventspils ieročiem. Ja Baus kā Ventspils uzvarēja ar komandas spēli, tad šodien arī VF spēlē kā komanda. Jā, Robinsons, protams, un Tīma bija rezultīvākie, bet nevarētu teikt, ka Robinsons kādā brīdī vilka vēzuma. Ļoti labi kustējās bumba, pietiekoši daudz rezultīvu piespēļu, labi nolasīja situācijas, tiešām kā komanda šodien Vefs uzreja Ventspils. Nu, es piekritīšu, tā komandas spēle, nu, basketbols ir komandas spēle. Un ļoti grūti redzējām arī Bauskā, kad nu, Džeralds Robinsons viens pats centās to izšķirt. Nu, tas neizdevās. Toreiz ļoti labi nospēlēja, kā komanda nospēlēja Ventspils. Šodien Ventspils mazliet grēkoja. Tikai 8 rezultatīvas piespēles. Jā, tas arī spaužās šeit. Tā kā šī spēle kārta reiz pierādīja, ka šo sezonu Aldaras Latvijas basketbola ir tik interesanti, kāda sen nav bijusi, un pavasars būs tik karsts, ka varam tikai iedomāties.
neprognozējam šobrīd, kas varētu būt labāks izšošā finālsērijā. Tā kā VF revanšējā šodien Ventspilī un nostiprinās Aldars Latvijas basketbola līgas tabulā. Savukārt Ventspilī šis zaudējums visticamāk nelieks pirmo vietu kofertējumā. Līdz ar to saku paldies tev, Māri. Ļoti labi darīja savu darbiņu. Tāda pilnā debijas spēle, arī kā studijas eksperta amploa. Paldies arī Katrīnei. Visi Bestfor Sport kanāla ārā saku jums paldies, ka bijāt kopā ar mums. Un tiekamies jau nākamajos basketbola mačos, turklāt jau rīt. Karaļkausa pirmie ceturtdaļu fināli. Dairis Bertāns spēlēs jau 11:00 vakarā pret Unikāku. Savukārt 8:00 vakarā Barcelona pret Valenciju. Super mači. Skatāties basketbolu arī rīt. Atā. Stop.